tie ir kaut kādi nu, 50, 60 tūkstoši, ko tu vari dabūt realitātē. Tev vienkārši jānoslēdz ļoti, ļoti labs darības Latvijā. Latvijā viena skila attālumā no tā, lai dubultot savus ienākumus. Jā. Jo tu esi liels pārdevējs, forši, nu, viss labi, tad tu saņem tik, cik saņem. Ja tu esi liels pārdevējs, bet tev ir arī ļoti labas tehniskās zināšanas, hei, nu tādu ir jau divreiz mazāk, tad tu saņem vēl vairāk. Jā. Tu esi liels pārdevējs, kas tehniski labi saprot, kuram ir latviešu, angļu, franču, tur spāņu, blā, valoda, tad tu, cik tā vispār ir? Nevajag baidīties no tā, ka tev ir liels summas, tev tā šķiet liels, tur tajā laikā 40 tūkstoši mašīna, wow, 60 tūkstoši mašīna, wow, 100 tūkstoši, nu jau viss jau divas pieredze. Tad nevis tu esi dabūjis, nevis dabūjis produktu, bet tu esi produkts. No mafijas nevar izstāties, tu esi dzīves, Stranger danger. Nu, ja šito izdarīšu, nu būtu baigā bomba. Ok, super. Šodien pirmajā atklāšanas epizodē pie mums ir ieradies cilvēks, kas ir bijis mans mentors, sabiedrotais un cīņu biedrs desmitiem, varbūt pat simtiem pārdošanas sarunās. Viņa spējas vadīt pārdošanas sarunas, kaulēties ar potenciālajiem klientiem un īstajos brīžos pateikt vārdu nē, ir iedvesmojuši mani sarunas vadīt ne tikai ar harizmu, bet ar analītisku prātu. Draugiem grupu mentoru klubu biedrs un spīkeris. Viņš ir ne tikai ambiciosas pārdošanas profesionāls un eksporta pārdošanas vadītājs uzņēmumā Mapon, bet arī mīlošs un atbildīgs vīrs un tēvs savai ģimenei, lielisks brālis un dēls. Pabeidzis Zviedru augstu skolu, braucis uz ASV pārdot grāmatas amerikāņu ģimenēm, tirgojis dārgas mašīnas Latvijā turīgākiem cilvēkiem un slēdzis eksporta pārdošanas darījumus ar 6 ciparu skaitļiem Software as a Service nozarē. Raivis Bondars. Čau, vecīt. Čau. Paldies par intro. Tā forši klausīties par sevi, vai nezinu, ka uzreiz muguns. Jā, es esmu. Es pēdējāk, ka tev neviens varbūt nav tā pieteicis, bet vispār man tev uzreiz pirmais jautājums, kāpēc tu domā, kāpēc tieši tu, kāpēc es tevi uzaicināju šo podcastu? Du, pirmais, es domāju, ka tas loģistikas jautājums, kad mēs kopā strādājam, mēs tepat ar opisā esam netālu. Nu, tas varētu būt, un, protams, kad, kā jau minēju, mēs esam ilgi strādājuši kopā, es tev kaut ko parādīju, tu man esi daudz ko arī parādījis, tomēr vēl tas iekšā iet tās jaunības bumbiņas, kas griežās un vienkārši močī visu laiku. Nu, tā, tev vairāk nav to jaunības bumbiņas? Nē, viņas ir vienkārši, zin kā, tur tev var kaut kādā mirklī sāk pieredzi slēgties iekšā un močīt nost, un tad tev viņi vēl viņas riktīgi griežās, tur neatkarīgi no tā, vai tev močī nost vai nemočī nost. Jā, bet tu precīzi noraksturoji. Es arī tajā intro runā teicu, ka nu, ir tā, ka ļoti daudz, ko es no tevis esmu iemācījies, un nu, tas ir bez melošanas, tā arī ir, un man liekas, ka katrā kļūdā, ko es pieļāvis, es vienmēr esmu aizgājis pie tevis, un mēs tā kā kopā kaut ko esam izanalizējuši un paskatījušies uz to. Baigi forši, Klau, iedod man nelielu kontekstu par sevi, ko man vajadzētu zināt, tā kā par tevi, atskatoties uz taviem pēdējiem 15 līdz 20 gadiem, lai es un skatītājs viņš varētu tā kā mazliet vairāk saprast, kas tu esi. Labi, tu izņemēji diezgan daudz ko nosauc no tā, ko, nu, no tā intro, vai ne, no tā, ko esmu darījis. Lielam tas arī tā ir tā esence, nu, tur tādas svarīgākās lietas, protams. Nu, tur jautājums ir, nu, ko tieši stāstīt, nu, ka tur nezinu, teikt, ka esmu no Madonas un tagad dzīvo Rīgā, nu, nezinu, vai tas ir tiešām tik svarīgi, bet nu, tīri par profesionālo, nu jā, esmu strādājis Vaponā nu jau ir 5. Gads. Sāku arī vienkārši tirgoju, būtībā es biju eksperimentālais pārdevējs, ko vienkārši paņēmu, tur nu tā, ej, nu vai var pamēram bišķi eksportā un pastamies, tev ir laba angļu valoda, nu kā mūsu vadītājs tajā laikā Dzūdis teica, tu jau māki angliski, vai tad močī kaut ko. Nu, tā arī tas aizgāja lēnā garā. Nu jā, tas nu, vēl no citām pieredzēm arī tas, ko tu minēji, kas man pašam ir ļoti tā kā stipri iesaistusies, ir tā Southwestern Company, tur, kur mēs gājām, nu, nokojām pie durvīm. Jā. Tas bija tāds door-to-door sales, un tas bija ļoti interesanti, un tas ļoti lika izaugt, nu, ne tikai valodas ziņā, un ne tikai kautrības. Nu, zināt, tur latvieši ieslēdzos, katru reizi tur iešu pie durvīm, tur man pasūtīs. Un, jā, bet, kad tev vienkārši tev ir stati, tev ir igauņi tur, igauņi menedžeri, kas tev vienkārši, hei, mēs vekuši to izdarījām šajās vasarās tik. Hei, nu tas nav neiespējams. Nu, baigi jau igauņi ir atšķirīgi. Nu, nē, nav. Jā. Nu, aiziet vienkārši močiem. Un pabeidzās arī vienā, nu nevis vienā, bet nu, kaut kādā ziņā pabeidzās arī ar to štatu, kurā man iemet iekšā, jo tur bija mormoņi. Jā. Es nezinu, cik daudz skatītāju, klausītāju zinu par mormoņiem, bet mormoņi ir tā kā,
diezgan saliedēts tāds, nu, tad konfesija, kas noslēgta ļoti, jā. Jā, noslēgta, bet pat varbūt ne noslēgta, nav tur viņa amīša un tā tālāk, bet tādā ziņā, ka viņi viens otru zina. Jā, jā. Un, ja notabina labas attiecības, ir tīpaši ar mācītā, nu, tur ir, tev viss ir bumbās. Tad tu vari iet un prasīt, jo realitāte tā esence, ko mēs darījām, ir būtībā, nu, mēs no sākuma ejam ielā kaut kādā koldi sakā, un tu prasam, hei, vai kur mums tāds grāmatas, nu, jā. Es redzu, ka mums nav bērnu, un tad tu ar tādiem piņķerīgiem jautājumiem viņiem būtībā iedod to mesidžu, ka, hei, pastāst, kur ir bērni. Jā. Un bija arī tādi kaut kādi menedžeri, kuri dabūja, kā mēs viņu saucām Blue Lights Awards, yes. Kad atbrauc vienkārši policija, nu, jo tas cilvēks otrā pusē ir uztvēris to, ka nu, tu prasi, kur ir bērni. Jā. Un, nu, tas nav, ka Amerikā nu, kaut kāds austrumeiropietis atnāk, hei, Stranger danger. Tā. Okay. Bet, ja tu māki ar cilvēkiem runāties, un man tajā laikā jau bija nu, kaut kāds tāds prasmes, un es tāds vispār esmu bijis cilvēks, un tad varēju nodibināt tās attiecības un tā tālāk, un viss bija baigi labi. Mm-hmm. Nu, salīdzinoši teikšu. Forši, atgriezīsimies pie tā Southwestern Advantage, man ir arī mans stāsts par to kompāniju uzņēmu, bet tu teici, ka tu esi cilvēks. Tu sanāk, tu mācījies Madonā, tu nāc no Madonas, mācījies Madonas ģimnāzijā. Kas tu biji skolas laikā? Zini kā, Madonas vēl ģimnāzijas laikā, tur jau es biju diezgan atvēries, tur vadīju pasāku, no savu kaut ko man bija ļoti okay. Forša ekonomikas skolotāja vārdā Iveta Vabula. Jā. Viņa joprojām māca, starp citu, es viņu vēl satiku nesen uz ģimnāzijas. Tas bija 20 gadu pasākums, vai ne? Mm-hmm. Viņi kā vienmēr tur visu noliek rindījā, dan. No tā skolotājas spridzekļi vienkārši, vai ne? Okay. Viss labākās lietas. Un viss, kas gājuši Madonas ģimnāzijā, tie visi viņu zina un atcerās. Tu neesi no tiem cilvēkiem parasti, kas ierauga skolotā, viņš pāriet ielas otrajā pusē, ne? Nē. Man ar skolotājiem vienmēr bija labas attiecības, okay. Tāpēc ka arī tajā laikā jau es kaut kā mācēju. Jā. Bet pavisam ašķīgi, nu krāsaršķīgi lieta bija tad, kad es biju kaut kādā pamatskolā. Mm-hmm. Vai sākuma skolā, jā, nu tur bija tā, ka es atceros, mana mamma kaut kad stāstīja, un es biju diezgan kluss. Jā. Mana mamma stāstīja tādu pieredzi, ka viņa brauc, un es sēžu aizmugurē. Jā. Un, zekām, tajos laikos tur nav mašīnām, tur, tezinu, tur ir piesprādzēts cikstam vai nav piesprādzēts, tur nerādās nekas panelī. Un vienā brīdī mamma saka, ka viņa sāk domāt, vai es vispār esmu mašīnā vai ne, vai viņa man neaizmirst, es biju tik kluss. Okay. Tas kaut kādā laikā pamainījās, un tad es biju diezgan tāds ekstraverts, un viss bija kārtībā. Bet tas arī tāpēc, ka esmu no laukiem, kā, nu, lauku mājas, tuvākie kaimiņi kaut 500 metru uz otru pusi vēl tālāk, no otras puses atkal ir upe un tā tālāk, un būtībā mēs no Madonas esam kaut 15 km attālumā. Joprojām tā laukumā ir, tur vecāki dzīvo, un tad vienkārši, nu, tētis bija diezgan, nu, joprojām ir diezgan ekstraverts, un tad viņš visu kaut ko, nu, kaut ko darās, viņi ņem man līdzi uz medībām, vēl kaut ko, un tad man tā arī sāka tur bružāt, bet joprojām ir lauku māja, kur ir miers. Jā. Ne? Un tad es sāku, vispār es pirmos divus gadus mācījos Ļaudonas vidusskolā, jā. Tur vienkārši vecākiem bija pa ceļam, un es atceros, ka es sāku arī iet uz mūzikas skolu, es arī spēlēju trompeti, un atceros, ka es ar autobusu braucu no Ļaudonas uz Madonu, tur tāds ceļš, par kuru, nu, es nevaru teikt, baigi labos vārdus, jo tur tas autobus brauc, un nu, tur ziemā bieži vien viņš tāds kalnājs, nu, kā jau Madonas pusē, jā, vai ne? Tur nevar uzbraukt smagi un vēl es kaut ko, un tad es braucu ar savu trompetītu uz Madonu lielo un tā tālāk. Nu, bija interesanti. Tad tev bija sanāk, ka vecāki bija parūpējušies, lai tev bija bērnība aizpildīts tas laiks, lai tu nevarētu neko baigi darīt. Konkrēti, jā, man vecāki vienmēr, vai man bija mūzikas skola, vai vēl kaut kas cits, man vienmēr bija ko darīt. Nu, tas ir tā vecāku atbildība, lai tu nekad nevari, nu, kā mamma saka, slīpēt ielas. Jā. Protams, ka tas nebija tajā laikā, man tas nebija tā, ka jēj, jo es redzu, ka draugi tur iet uz skateparku spēlēja bumbu vai vēl tā, man jāiet uz muzikas solfeģo vai klavieres, jēj. Jā. Bet, zini kā, ar to muzikas skolu ir tā, ka var īstenībā samilgt paralēles, jo klasiskā mūzika un vispār mūzika kā tāda, viņi veido kaut kādu to prāta daļu, tīpaši tajā posmā, ka tev vecāki ielika. Es, piemēram, varu redzēt, ka tu esi gājis muzikas skolā un tas prāts vienkārši viņš tam mazliet ātrāk un savādāk nekā citiem cilvēkiem strādā. Par to mēs vēl parunāsim arī. Mm. Esmu dzirdējis, ka tu mācījies pēc tam arī Zviedru augstu skolā, un esmu dzirdējis, ka Zviedru augstu skolā cilvēki, kas pabeidza to skolu, universitāti precīzāk sakot, viņiem uzreiz ir ļoti daudz iespējas darba tirgu. Kad bija tava pieredze pabeidzot šo universitāti? Jā, zin, kā, ar Zviedriem bija tā, ka tas jau arī nebija tāds straightforward ceļš, nu, ka tas standarts, kas, nu, it kā
tā saka vismaz standarts, lai, nu, lai tiktu līdz Zviedriem, ir to izālīšos, pēc tam ir pirmajā ģimnāzijā un pēc tam ir Zviedros. Okay, yeah. Tas ir standartiņš. Yeah. Es izkritu pirmos divus posmus, un īstenmā arī tas trešais nebija tā, kas uzreiz pēc vidusskolas aizgāju yeah. Zviedriem. Es no sākuma, man ļoti padevās fizika. Man patika fizika, un joprojām patīk yeah. matemātika, fizika, viss kārtībā. Un es izdomāju, ka, hei, nu, fizika sanāk, viss kārtībā, visiem vajag inženieris. Kā man, nu, pamēģināšu inženieris. Tad es iestājos RTU, tas, man liekas, bija, ja es pareizi atceros, tas bija elektronikas fakultāte. Okay. Nu, no turienes arī kaut ko uzzināju un tā tā, bet būtībā tas bija pirmais gads, kur, nu, fizikā man bija ļoti garlaicīgi. Jā. Pat mācīt, kā bija interesantāk, jo tur bija viss kaut kas interesants, nu, tas, ko es neesmu mācījies. Bet, nu jā, fizikā es varēju vienkārši nedarīt neko, un mums jau skolotāji bija ielikusi ļoti daudz pamatas, tad bija bebriši no Madonas, kas bija man audzinātāji. Jā. Un jā, un tad tas pirmais gads bija tāds, nu, tāds pa pusē kaut ko, jā, pa pusē, ne, un, zin kā, tajā laikā arī tev īsti nav tā kā baigo mēķu, ko tu gribi darīt. Jā, tas puika no laukiem atnāks no Madonas uz Rīgu būtībā, un tev it kā viss iespējas ir, bet, a, ko tu darīsi, tā kā, nu, kas tad tev tiešām patīk? Un tad kaut kādā laikā es sapratu, ka, nu, un arī īstenībā tajā laikā piepalīdzēja Southwestern, jo viņi ņēma tieši studentus, un es biju pabeidzis pirmo gadu. Un tas bija tieši, piedod, tas bija tieši sanāk, tā kā tu Rīgas tehniskajā universitātē jā, mācījies. Okay. Es Rīgas tehniskajā mācījies, es pabeidzu to pirmo gadu, un tad man, viņi tur jau skūdzu gada beigām uzrunāja, hei, tur tas un tā, jā, un, tur, un tas viņi tur sales pitch un tā tālāk. Un tad es tiku arī līdz tam, kad es arī varēju braukt uz USA, to vasaru es pastrādāju ar tirgošanos un tā tālāk, un tad vēl vienu pusgadu es pamācījos RTU, un tad es sapratu, nu nebūs. Nu, es īsti neesmu tāds, ka, nu, tīpaši RTU tas bija akadēmiskais kurs. Ja tas būtu vairāk tāds praktiskais, tad forši, tad es varbūt vēl nu, aizietu to ceļu, bet cik tas bija stipri akadēmiskais, tad, nu, hei, nu, iedomājies, ka tev ir tas, tas, un tagad kā viņi tas varētu strādāt. Man tomēr patīk, tā kā, hei, es redzu tur to, un tagad šitai saliekās šitā. Jā, tā interesanti, ka tevi tieši tu aizgājusi tiem uz RTU, un tevi Southwestern tā kā ievilku, un tā tevi iemeta tajā sanāk pārdošanas mazliet. Tajā. Jā, nu, zikā, bet arī ar to pārdošanu, tas jau man iepriekš bija kaut kas patīts. Jā, skolā bija tur, nu, ģimnāzijas laikā bija sava skolai mācība firmiņa, kur tā skolotāja Viveta Vabula, tur bija bīdījus un tā tālāk. Jā. Jā, tajā laikā jau patika ar cilvēkiem, bet atgriežoties pie tā topika, nu, tad, jā, tad pēc Southwestern es vēl pastrādāju diezgan ilgu laiku, nu, jā, tad es pamācījos to pusgadu, pēc tam mani paaicināju uz Inchcape, strādāt pārdošanā ar mašīnām, un tas man ļoti daudz ko iemācīja, nu, kad, nu, nevajag, labi, neteikšu upi, bet nevajag baidīties no tā, ka tev ir lielas summas, tev tās šķiet lielas, tur tajā laikā, nu, 40,000 mašīnu, wow! 60,000 no šiem. Wow! 100,000. Jā, nu jau viss jau viss pieredze. Jā. Un pēc tam es sapratu vienkārši, ka kaut kādā brīdī, nu, cik tu ilgi būs pārdvēst. Nu, tur vienkārši, tas tāds, ir forši, var nopelnīt, bet tās karjeras kāpnes īsti nav tālāk, jo man bija kolēģis blakus, tāds Aigars Zēliņš, kas tur bija, kā viņš pats teica, atkal bišķi cenzējot, jo, nu, tas kopējās sarunas, bet viņš apmēram teica, ka, nu, esmu sēdējis 25 gadus vienā krēslā, nu, plus mīnus tikai citā salonā. Jā. Hei, nu, ko es tālāk darīšu? Viņš arī īstenībā nelabu laiku pēc tam izdomāja savu biznesu un tā tālāk, bet tad es sapratu vienkārši, ka jāpamācās, kaut kas jāpadara. Un tad es Zviedros sev tā kā par Zviedriem domājis, un tā kā, ai, ja nu saiet, tur itinā, tur visi baigi, tur baigi spēcīgi un tā tālāk, no turienes iziet ārā, nu, hei, nu, vai paņemu tajā laikā, jā, tad privāts skolotāju, jā, viņš man palīdzēja sagatavoties matemātikai, jo ne jau tur, ka tas, ka tu nemāc, nu, ka es nemācēju rēķināt vai kāds cits nemāc rēķināt, bet tur vienkārši tas ātrums tev ir vajadzīgs. Jā, jā, jā. Un to es uztrenēju, tiku iekšā Zviedros, un tā arī tad pēc turienes, tur, sapratu citu arī Zviedru austskolē, tāda viena labā lieta, ka viņi tev vienkārši piespiež, ka tev ir jābūt praksē. Nu, kaut vai, nezinu, aizēju, mums tēva māca uzņēmumi daudziem, tur ir tēviem mātiem uzņēmums, tu vienkārši aizēju un pamācies kaut ko no turienes, jo tā tikai strādāju, tu kaut ko uzzini vēl vairāk. Un tāpēc arī, man liekas, ir tas mīts, ka pēc Zviedriem ļoti daudz iespēju, bet tas, man liekas, vairāk ir tikai tāpēc, ka jau tie cilvēki paspējuši apbružāties, tīpaši, tu esi jauns, jo standartā visi pārējie studenti, nu, cik tajā laikā vismaz es tā teiktu, tā bija, visi mācās, jā. Pēc tam viņus izlaiž ārā uz darba tirgu un tā kā, tagad gan es nezinu, ko es darīšu, vispār nekas nav. Jā, zināju situāciju. Nu, nec. Klau, Zviedriem, tas ir viss lielski ļoti forši, mēs viņam uztaisīsim, man liekas, baigi labu reklāmu, bet, nu, tā ir labi,
es negribu teikt, nu, tā ir labākā laikam skola Latvijā, kur iet mācīties. Vismaz tajā laikā viņi ir, bet zikā, ir, protams, ir arī citas skolas, ko esmu dzirdējis, ka RBS ir diezgan pietuvojās. Jā, un otrā arī jautājums, nu, zikā, viņa labākā varbūt ir kaut kāda ekonomikā un tā tālāk, bet no otras puses atkal, ja tu gribi tīri un vienkārši strādāt tikai Latvijā, tad iespējams tev tie termini, jo mums viss notiek angļu valodā. Tad man, piemēram, izlasīt Latvijas balance sheetu, ja, uzējāt kaut vai terminu līmenī ir jau grūtāk, jo tur peļņus un zaudējumu aprēķins augstās, mēs vienkārši viņu saucam P&L un tur uzreiz saīsinām tā tālāk. Zviedri nav tā kā specifiski, un tiešām nu, tikai par Latviju, viņi ir tā kā kopumā tev pastāsta par vairākam accounting tām nevis stratēģiem, bet nu, tiem standartiem, jā. Un tad tu vari darīties, un tu zini jau tādu virsskatu lielu, bet tu nezini praktiski to tieši nišu, kāda ir tieši Latvijā, kāds notiek. Jo tur vienmēr ir kaut kādas nianses katrai valstī un tā tālāk. Tā ka jā, ir, kaut kādā ziņā viņa ir forša, viss kārtībā, bet vienkārši jautājums, ko tu gribi darīt. Nu, viņi nekad neuztaisīs labāku inženieri. Jā, nav iespējams. Skaidrs. Viņi neuztaisīs labāku Rīgas tehniskā universitāte. Tieši tā. Un tas vienkārši par, jautājums par to nišu, uz kuru tu gribi iet vai kas tev patīk. Un ja tev īstenībā tā lieta tiešām patīk, tad tev jau nav svarīgi, uz kuriem tu iet, tu jau pats mācies. Jā. Tas, ko Zviedri iedot, ir tas, ka tev iemāc un piespiež ātri mācīties. Jā. Jo tie kursi iet vienkārši tā kā viens pēc otra vilcieniņa. Un ir kaut kāda kursa, kur tev viņi ir tik saspiest, bet tev ir jāizdara viss tajā laikā. Jā. Ja ne ir fail, un tā kā, hei, ja citi varēja to izdarīt, kāpēc es to nevaru izdarīt. Piespiežu tevi. Jā. Ko tu atceries vispilgtāk tā kā universitātes laikā tieši no Zviedru augstskolas? Tāds varbūt uzreiz, kas ienāk prātā tādā atmiņa? All-nighteri. Kas? All-nighteri. Mēs viņu saucām all-nighteri, kur vienkārši visu nakti mācies. Okay. Nakti mācies, tad jāpaspēj uzrakstīt vēl kaut tur darbs, kaut kas. Nu, jāsaliekās un drīzumā ir eksāmens. Un, protams, arī, nu, protams, ka mēs arī nu, nevienmēr bijām tik, nu, tik teiksim, uzcītīgi un visu bijām izdarījuši pirms tam un samācījušies. Protams, ka nācās arī kaut kādā pēdējā naktī, kas nav labākais un lūdzu tā nedariet neviens. jo pēc tam tu vienkārši aizmirsti tās lietas. Nu, tu uzrakstu eksāmenu, varbūt tad atceries kādu laiciņu. Tu atkal to aizmirsti, jo tev gribas izgulēties un atpūsties, un tad tu piemirsti to visu. Tāpēc lieta ir tāda, ka mums iedod tos materiālus arī, ka mēs viņus varam arī saglabāt un tā tālāk, nu, ja tu to neizdari pats vainīgs esi. Interesanti. Jā, nu, tas, tā mācīšanās pa nakti, es, man liekas, ļoti daudzos gan podcastos, gan grāmatās uz lasīs, ka tā ir vissliktākā lieta, ko tu vari darīt. Ja sanāk naktī, tev visa tā informācija akumulējās tavās ietējā diskā, nu, smadzenēs, tajā daļā, kur viņai vajag akumulēties, un tad īsti jēgas no tādas mācīšanās nav. Bet, nu, jā, ja ir jāizdara, ir. Vismaz ilgtermiņā tas tiešām tā ir. Bet, ja tev ir, nu, mēs spiešu termiņu, tev jāizdara. Un, nu, jā, tā ir tā viena lieta, ko es reiz atceros, un otra lieta – deadline. Deadline, jā, tas arī, nu, tas, ka tev vienmēr ir deadlines, un tu, protams, uzreiz sanāk. Tā, ka tu esi iesniedzis tieši pirms deadline, tev tā uzreiz euforija, yes! Jā. Kas arī īstenībā ir forši, bet to nevajadzētu pieļaut, ka tas ir ikdienā, ka tu pat mēģini novilkt līdz tam deadline, nu, zemapziņā un tā tālāk. Jā. Bet otrā lieta, ko es teicu, kas ļoti labi man palika atmiņā, ir, es biju vienu semestri, jā, bišķi vairāk nekā vienu semestri exchange'ā, es biju aizbraucis uz citu valsts, uz citu apmaiņas, nu, apmaiņas universitāti, tas bija Azerbaidžānā, Baku, nodzīvoja. Tur arī bija ļoti interesanti, un tur es piepucēju gan krievu valodu, gan arī tas vispār, kā runāt ar cilvēku. Un viņi, okay, nu, viņi ir diezgan, teiksim, tā atvērti, bet viņi joprojām ir nu, musulmaņi. Viņi tur, nu, nav viņi tur stingri musulmaņi, vai vēl kaut kas tāds, vai neatšķībā, nu, atšķībā, kurā tu reģionā esi, bet pašā Baku, un viņi ir ļoti liberāli, bet nu, varbūt arī citās vietās savādāk. Un tu iemācies ar cilvēkiem runāt no dažādām vietām. Un arī tas, ka tā bija ļoti labi, man liekas, viņa bija saucās ADA University. Viņa arī skaitījās viena no pat ne top, man liekas, tā universitātēm Azerbaidžānā. Un tur bija arī daudzi apmaiņas studenti no vēl uz kaut kādām valstīm. Un tad, nu, bija interesanti. Tur ar afrikāņiem padzīvoju kopā kojās, bija ar marmoru un tā tālāk. Jā. Nu, interesanti bija. Okay. Super. Es bišķiņ atgriezīšos atpakaļ, jo tā ir, es redzu to kā diezgan spilgtu tā kā epizodu tavā dzīvē, un es arī
kaut kā man saliekās kopā, ka tas veidoja tevi kā, gan kā cilvēku, gan kā pārdevēju, man tā grāmattirgošana ASV interesē. Jo man arī aicināja to South Western Advantage, bet es toreiz tā kā padomāju, ka nu, tur kaut kāds āķis ir tajā programmā. Nekāda āķa jau tur nebija, tu vienkārši brauc uz turieni, daudz riskēji pārdevi, tev liela iespēja, ka tev nesanāks, jo tu iespējams nebija labs pārdevējs, bet tu piekriti toreiz. Un sanāk, tas koncepts ir tāds, ka tu aizbrauc uz ASV, viens pats gandrīz, labi, tas apzīsties ar cilvēkiem, bet stilu tu esi nodalīts no ģimenes, cik mēneši? Visu vasaras. Visu vasaras. Vai līdz, nu, līdz bezmazvai septembrī. Jā. Es precīzi gadu, bet man liekas septembrī. Ok, tu sazinies ar saviem tuviniekiem, caur Skype un tā tālāk, bet tev pa lielam ir, sanāk, tur 12-14 stundas katru dienu jāpašī, kad tu aizbrauc uz turieni. Nu, tev arī nav īsti, ko tur darīt citu, bet vienalga tas tā kā paņem no tevis tā labu resursu. Pastāsti varbūt par savām sajūtām tajā laikā. Kā tu juties? Tevi likās, ka tev iemet gaļas mainamajā mašīnā vai kāds bija? Labi, zikai, es bišķi viens cilvēku atpakaļ, kāpēc es man piekritu uz turieni braukt. Jo, nu, arī, protams, ka tās šaubas un tā tā, bet paldies maniem vecākiem, kas noticē, jo, zin, kā, tev ir, jāmat kaut kādai naudai arī līdz, kaut ko ir jānopērk arī biļetes. Nu, paldies Dievam, vecāki varēja atļauties un viņi atbalstīja mani un viņi teica, hei, nu jā, nu, ja tu gribi brauc, jā, tas kārtībā, mēs tev atbalstam. Protams, tas nebija bezizmēra maciņš, hei, ņemsīgi gribi, dari, ko gribi, zin, kā tev tā pat ir uzreiz. Un arī tas ko saka South Western tie menedžeri, ka tas būtībā ir tavs individuālais biznes, kad tu strādā pats sev, tu nopelni pats sev, un tāpēc arī tu veido gan savu grāmatvedību, vēl es kaut ko. Jā. Bet, nu jā, un tad vēl viens soli atpakaļ arī, kāpēc, nu, protams, ka Amerika vilina, nu, visi viņi dzirdējuši Ameriku, tur tajā laikā tad bija ļoti liela eksotika, nu, bet man. Bet arī pirms tam vecāki jau bija pastrādājuši, viņi bija pasūtījuši mani, nu, nevis pasūtījuši, bet devuši iespēju braukt arī kaut kur ārpus Latvijas un tā tālāk. Un tas arī veidoja savu veidu pieredzi un, nu, zin kā, ja tu esi bijis jau kaut kur, kaut ko darījis, tad jau, nu, Amerika, nu, jā, ir kaut kā tur mežonīga rietuma vēl kaut tāds, bet tu aizbrauc turien un tad tu saproti, ka, nu, jā, tur tiešām ir viss savādāk, un nav jau tā, ka tur būtu, nezinu, tur dinozauru staigā kaut tāds. Nu, par tām sajūtām, tad no sākuma jau tas ir tāds diezgan kolektīvs pasākums, jo mēs esam kaut kādā komandā, un esmu tajā laikā, varbūt struktūra pamainīsies, bet tu esi kaut kādā nostītā komandā. Okay. Tad ir tās kopējās apmācības Nešvilā, bet arī nu, tur, uz turien tev pašam ir jānopērk biļetes, pašam jātiek. Man no garajiem pārlidojumiem tas bija pirmais, un tad es biju kopā ar vienu čalu samities, nu, kad dāja pērkam kopā biļetes, un tad mēs zināsim, kas ko kā, un ja kaut ko nezapratīsim, viens otru varēsim izvilkt tā. Jā. Un tad mēs turien aizlidojām, tikām līdz tai centrālajai apmācību vietai. Viņiem būtībā South Western Company ir headquarters Nešvilā, kur viņi veido arī tās apmācības. Tajā laikā tev ir būtībā viesnīca, kur mēs dzīvojam nu, tā kā ļoti daudz vienā istabiņā, nu, būtībā, lai visu laiku ietaupītu naudu. Un tad izējām tās apmācības un iedomājies, ka ja Latvijā mēs esam pieraduši pie kaut kāda nu, plus 20, nu 25, bet tur ir vienkārši nu, tā kritīs vēl, nu kaut kāda plus 30 pāri, un plus vēl ļoti sutīgs. Un, būtībā tu esi nomazgājies dušā, izdēji ārā, un tu atkal jūties, ka tu esi atkal karstā dušā, vienkārši tev izsiet sviedrus. Un iekšā, protams, ir kondicionē ar riktīgi močiem, un tas ir kaut kāda cita pieredze. Nu, lūk, un tad pēc tam tad mums... Es nezinu, viņi laikam tur kaut kā izlozes kārtā, izlozē uz kuriem statiem, kas un kā, kuras komandas. Kur tevi izlozē? Es biju Jūtā. Ok, Jūtā. Jā, un tur tas nebija Salt Lake City, tas bija viņš tālāk, tas saucās tā pilsēta Ogdena. Jā. Viņa arī diezgan, man liekas, ir paliela, uz kārtas viņa noteikti var atrast. Jā. Bet viņa nav superliela. Un, protams, ka tur ir tāda suburbijas tīpa, kur ļoti daudz dzīvojamās mājas, ir arī kaut centriņš, bet nu, arī kā vispār tie centriņi tad salīdzinoši savādāk nekā Eiropā. Un, nu jā, par cik tur daudz privātu māju, tad, nu, hei, tur var rakt. Tur ir kur strādāt. Jā. Un tad sākās tas, ka tev, nu, tagad tev organization leaders ir tā kā, nu, tās komandas leaders ir tā nolicis tur, un tev ir jāzvāk, kur dzīvos. Nu, ja tu vari dzīvot motelī, tur būs, nu, vien jau, ka netieši, tur būs dārgi, un tur arī visticamāk nav baigi droši. Tu vari tā darīt, vari parastais variants ir, ka tu meklē pie kādas ģimenes. Jā. Un tad, nu, mēs, protams, no sāpēm, hei, nu, vai mienāsim tur, klausim pie durvīm, tur stātīsim, kādi mēs no Latvijas tur esam un tā, un mēs forši cilvēki, bet nu, mēs esam čaļi, zin kā, tā ticība ir bišķi zemāka. Un tad mums vienkārši tā menedžera ieteica, hei, nu šeit ir mormoņi, tad ir labāka iespēja, ka mēs varētu savu baznīcu tikt iemšāk kaut kur.
tikai. Un tad viņa bija sarunājusi, ka varētu pateikt no kancels, tas mācītājs, ka hei, kur tur no Austruma Eiropas cilvēki grib. Es biju kopā ar vienu igauni, un pēc tam mums vēl viens latvietis pievienojas, bet viņš kaut kur vasaras vidū pievienojas vai vasaras beigās jau. Bet jā, mēs no sākuma bijām DJ, tā abi tādi, nebijām mēs tādi mazie skalīņi, tādi, bet tādi nopietni džeki jau tajā laikā. Un tad tā saucamie MT Nesteri, kuriem ir bērni jau pieauguši, jau izgājuši ārā, un viņiem ir liels mājas ar vairākām guļamistavām. Viņi saka, hei, jā, mēs varam paņemt jūs forši. Jā. Un tad mēs tur dzīvojām. Jā. Tie jūs atradāt mājas samāk pie mormoņiem. Jā, pie mormoņiem, jā. Un tad arī mēs redzējām to insēdu. Tas īstenībā baigi labi palīdzēja tas, ka tu saproti, ar ko tu strādās tagad. Jā. Jo viņiem ir vispār ļoti forša ticība tajā ziņā, ka viņiem ir, piemēram, viņiem otrdienas vienmēr bija mācību dienas. Jā. Viņiem puika Justins, viņš mācēja spēlēt klavieres, dziedāt ļoti skaisti. Mm-hmm. Spēlēt ģitāru, kaut kāds vairākas valodas un tā tā. Viņi tiešām uz to izglītību baigi met iekšā. Jā. Un arī tā pati ģimene tur bija Padma un, aizmirst, kā bija tēms Jeffries laikam. Jā. Viņš bija amerikānis, viņa bija indiete. Un viņi tur arī padalījās stāstiem, ka viņi bija no Indijas atbrauks. Mm-hmm. Mācījās tikai rokām un tā tā. Jā. Tur sāpazinās un viss kaut ko. Nu, interesanti. Un jebkurā gadījumā tagad tas pats Dustins, man liekas, ir mikroķirurgs vienā no lielajām slimnīcām okay. Amerikā. Un tā viņi ļoti specifiski iet uz to apmācību. Un visticamāk, arī kāds redzēs Rīgā, ka ir tie mormoņi, kas viņi nāk tādos uzvalciņos, viņam tas pendulums ir ar vārdu. Mm-hmm. Latviešu valoda viņiem, man liekas, skaidījās no vieglajām valodām, kuras viņiem ir jāiemācās apmēram mēnesī pusotrā. Jā. Igāņu summa skaidījās grūtās, kur viņiem ir 3 mēneši. Bet viņi tās valodas vienkārši tā kā rieks uz krako. Un viņus tos čaļus sūta tā, viņus tā kā pasaka tām ģimenēm, hei, mēs tur labprāt sūtītu ārpus Amerikas, ārpus savu štatu, lai tur vairo to zināšanas par mormoņiem, būtībā piesaistīt jaunas cilvēkus, tad viņus apmāca un tā tālāk. Un, protams, ka arī tajā baznīcā tur stingri ir 10. tiesa un tā tālāk. Par cik viņi tur ļoti labi apmācīti pirms tam jau ģimenei, tad viņi ļoti ātri tiek galā ar tām pašām valodām, sapratni par nācijām un tā tālāk. Ļoti izglītot. Viņi varēja tiešām pateikt, kur ir tāda Latvija, kur atrodās skarts. Okay. Tālāk. Interesanti. Un tad sanāk, atgriezīsimies atkal pie tām 12-14 stundām, vienkārši ļoti, ļoti interesē. Jo es esmu darījis kaut kādas līdzīgas darbus, bet es nevaru iedomāties, ka tev jāpārdod ir tā kā visu laiku, un tu eji klauvējies pie tām durvīm, un tu 99% gadiem visticamāk pasaka nē, ka man jā, it's a numbers game, es zinu, jā. Mums bija tā lieta, ka mums jau diezgan daudz palīdzēja tādā ziņā, ka mums bija pirmkārt tās apmācības, otrkārt mums jau bija savu mugursomu ar sempliņiem iekšā, tur, kur tev nav visas grāmatas plaupas ielas iekšā, bet tur sempli jau saliek tā kā uz tādu pus tā, tur no grāmatas un tā tālāk. Un arī bija iedots sales pitch. Te būtībā vienīgais, ko tev vajadzēja baigi labi zināt, ir sales pitchu vienkārši iemācīties no galvas tā, ka tu viņu jūti. Okay. Un jo tu precīzāk atkārši, kas arī, man liekas, liela problēma ir tagad pārdevējiem, ka mēs es māku pārdot visu kārtu, bet vajag ik pa brīdim atkārtot to basic. Skripts apakšā. Jā. Ne tikai skripts, bet arī kaut vai tos, hei, Pirms tu noklauzo, tev ir jānokavaro kaut kādas lies, vai tur vispār, vai, nezinu, mums tur bija, piemēram, no tā kovrošana bija tāda, ka tu vienā brīdī paprasi, hei, vai tu vispār varētu pieņemt, vai tu esi maisaimniecība tas, kas var pieņemt lēmu par šādām lietām, lai nebūtu tā, ka tu izēji visam cauri. Standarta kvalificēšana jautājumu. Jā, bet viņi īstenībā bija kaut kur jau pa vidu, ka tu jau esi interesēs, lai tev ir iespēja, tā kā, hei, tad, kad būs, piemēram, ja tēvs ir lēmu pieņemies, tad, kad viņš būs mājās, tad vai mēs varētu turpināt. Un ja viņi pasaka, ka nē, tev nav jēgas viņu mēģināt klauzot, useless, tad nekas nenotiks. Jā, tad mēs parunāsim arī nākamajā daļā, bet man liekas, viena no lielākajām problēmām tas, ka pārdevēji mūsdienās, kāpēc viņiem ir tā negatīvā pieskaņa, vēl joprojām tas mazinās, bet tas, ka viņi nepārdod pareizajiem cilvēkiem, viņi īsti neatlasa to, kas reāli gribētu nopirkt, viņi mēģina tā teikt iesmērēt un jā. Jā, un tas arī rada, ka cilvēki jau to slikto piegaršu par pārdevējumiem, tas pārdevējs, tas, kas mēģina kaut ko iesmērēt. Jā. Tā īstenībā nav. Tā tam nevajadzētu būt. Pārdevējs ir tas, kas mēģina tev parādīt to vērtību tam produktam. Protams, ka ne visos gadījumos tev sajies tas, ko tu varbūt uzbūri pats savā galvā, vainu ir bišķi savādāk nekā tas realitātē ir. Mm-hmm. Bet jā, mums, protams, no 90. skarbajiem ir pieredze kaut kāds, tur nezinu,
tev mēģinās iesmērt visu kaut ko, tev ir jāpērk un tev bezmazē tur ar ROM metodēm mēģinās ierunāt kaut kādā pirkšanā un ko tik ne. Okay. Bet par tām 14 stundām mēs strādājuši, jā, arī tas bija, ka mēs mums bija vairākas kaut kādas tā kā sacensības tāpēc, ka tu 6 no rīta celies, kurš pirmais tiks līdz dušai, jo tad mēs bijām trīs jau čaļi, vai ne, tad tas trešais latvietis, kas bija, viņš bija tāds smalkāks, nu, tad būtībā, par cik mums bija tās sacensības, kurš nedēļā vismazāk reizes tiek pirmais dušā, tas, nu, būtībā tātad tas, kurš visbiežāk tiek pirmais dušā, visādrāk piecēlies un aizskries līdz dušai, jo mums bija viena duša uz divām guļam istavām, trim cilvēkiem, vai ne, tad tas varēs dzīvot nākamo nedēļu viens pats. Okay. Un tad bija tāda mīkļa, ka vienkārši tas Pēteris, un par cik viņš bija tāds smalkāks čalis, tad vai nu es, vai arī tas Ihors vienkārši, tā kā viņš jau skrien iekšā, saķer, nu, ieskrien viņa vietā. Tā. Nu, un tur bija viskaut kā tāda smieklīga joka, un jā, un vienā, un tā diena sākās kaut kādos, man liekas, 7:30 vai 8:00, neatceros, bet tajā mīklī jau tu esi pie mājām aizbraucis pirmo vasaras daļu vienkārši visu laiku minos ar velospēdi kaut kāds 20-25 km līdz tam savas potā, kas man bija iedalīts, un tur arī strādāju. Kaut kad vasaras beigās uz beigām otro puses nopirku pats savu mašīnu tur pirmo, un es kā forši, tur degvīla lēta un tā. ASV savu pirmo mašīnu nopirki. Nu, vispār tā bija mana mašīna. Un zīmīgi, ka tieši ASV tu nu jā, nu, tas, tur viņi vienkārši maksē neko, un degvīla maksē vēl vairāk neko. Okay. Bet, nu jā, un tad arī, un vēl par tām palīdzībām, ko tā programma deva, vispār bija tas, ka tev, viņi, protams, nesūta uzreiz uz high income mājām, jo, nu, tev viņi mācēs tevi iepārdot, lai tu iet prom. Tev jāpārdzās vēl. Jā, tev no sāku sūta uz zemāku income vai arī tur, kur ir meksikāņi. Jo viņi tev būtībā visu laiku aicina iekšā un tā tālāk. Jā. Tur viņiem patīk parunāties kā tā, bet viņiem nekad nav nāles, lai viņi nopirta. Bet, nu, vismaz tu dabūji to savu to pārliecību par to, ka tu vari. Jā, ka tu vari vispār, ka viss būs ok. Ok, super. Pārslēgsimies tagad uz to mašīnu tirgošanu bagātiem cilvēkiem. Kāds bija sajūtas sarunāties ar cilvēkiem, kuri, nu, varētu teikt, ka Latvijā ir krietni citā turības līmenī kā lielākā daļa cilvēku, jo InShapes un tā jau premium klases mašīnas, kas tās ir Range Roveri, BMW, kādas vēl jums mašīnas, Jaguāri. Tajā laikā tad tur bija Range Rover, tur bija BMW, tur bija Mini, tur bija Jaguāri. Protams, bija arī lietotās mašīnas, un, protams, arī bija motocikla BMW, nu, kas arī ir nu, viņš var maksāt tik, cik normāla mašīna. Jā, un par to, kā tur viņiem pārdod, tā, viss vienmēr tavā galvā. Mm-hmm. Nu, viņš jau nevērtē, vai tu vari atļauties to mašīnu, vai ne, viņiem jau tas nav svarīgi. Jā. Svarīgi, vai tu māki viņam parādīt, ka tā mašīna būs viņam labākais fits un tā tālāk. Jā. Es atceros, tajā laikā bija arī, man liekas, viņš joprojām strādā arī kā tirdzniecības vadītājs, bija tāds Gundars Margevičs, viņš ļoti man ļoti labi parādīja, ka hei, tas, ka tu man aizies tāds, kāds mašīnai fičs un tā tālāk, cik viņai zirgspēku motoram un tā tālāk, nevienu tas neinteresē. Jā, nu, jā. Ir forši tas, ko tas stāsts, bet tas man neliks iztērēt savus 30, 40, 50 tūkstoši tikai tāpēc, ka hei, trešajai sērijai ir tur, nezinu, 200 zirgspēku. Jā. So what? Un, nu jā, viņš parādīja, kā uztaisīt to value tajā mašīnu un kā jautāt, galvenais jautājums. Vai jums ir bērni, kur jūs domājat to mašīnu izmantot, vai jums ir, nu, ja ir bērni tāda, jums ir svarīga drošība. Nu, tu, protams, nesaki to loģisko ķēdi, bet, hei, starp citu, šeit ir Isofix un tā tālāk. Un tā iemācies tās lietas, uzdod jautājumus, saprot, ko vispār vajag un kā pagriezt to produktu, jo produkts ir viens un tas pats, vienkārši tu viņu var izmantot gan kā ģimenes cilvēks, gan arī, nu, jo tu esi tomēr jauns un sportisks, tur gribi gāzt riktīgi un taisīt saulies, tad, hei, nu tad es tev stāstīšu par zirgu spēkiem. Jā. Ģimenei stāstīšu par to, cik viņa tā mašīna droša. Skaidrs, jā. Es noteikti strādājot InShapeā, to arī izbaudīju tā kā pats iespēju pabraukt ar tām mašīnām. Jā, nu, tas jau arī tas sajūts notrulinās. Tu no sākuma liekas, es izbraucu ar trešo sēriju pilnīgi sāju, wow! Tā, bet tāds nazis esmu. Bet reālitātē tev tas, nu, man tagad ir 5., tagad 7., tagad tiks 5, tiks 7, ar Rolls-Royce izbrauc un tādā. Nu jā, nu mašīnas kā mašīnas un neprasās tā kā, nu tā ir tikai mašīna, tas ir tikai kaut kas, kas tev noved no punkta A līdz B. Vienkārši tā kā, tad ir jautājums, cik tu gribi tās ērtības, cik tu gatavs maksāt par tām ērtībām. Nu tā. Skatoties uz tavu pieredzi, izskatās, ka tu jau ļoti sen saprati, ka pārdošana un, tā kā, un darījuma vadīšana visā kā tāda ir tā kā tas tavs, diezgan ātri uztaustīja to virzienu.
Lai gan tev bija kaut kādas tās izrāvienas kaut kādām citām pusēm, bet stilu tu vienmēr paliki tajā lauciņā. Un, jā, nu, man liekas, tev tas līdz šim ļoti, ļoti, ļoti vērtīga lieta bijusi, ka tu pieturējies pie tām. Protams, jā, nu tas tikai vienmēr ir svarīgi, tad, ja tev kaut kas pateik, tu rots vienkārši dziļāk. Tur vienmēr ir vēl kaut kas, ko atrapt un vēl kaut kas, ko izzināt. Mm-hmm. Neviens nav perfekts, piemēram, es nezinu, ja es aizietu uz kādu citu uzņēmumu ar citu novirzienu pavisam, tur nezinu, jā, uz SAS biznesiem uz kaut kādu, nu nezinu, es tagad nevaru iedomāties, nu nezinu, pārdot zemi vai nu tā kā zemes krāvas un vēl kaut ko. Jā. Visticamāk, es tur, nu, nifiga nevarētu. Jā, jā. Vismaz no sākuma. Protams, ka tu pielietu atkal tos pašus principus un tā tālāk, bet tā pieredze, ko, piemēram, to, ka tu strādā vienā uzņēmumā 50 gadus, ka tu zini būtībā par to produktu, un tā kā visu, kā viņš veidojas, kāpēc viņš veidojas, dabūt to crash korsā, nezinu, tur pusgada laikā, ir diezgan nereāli, lai tu būtu tā kā izcils. Interesanti. Labi, mēs tagad pārslēgsimies mazliet uz vairāk tādiem taktiskiem ieteikumiem. Tā kā visi pārdevēji, visi, kas grib kļūt par pārdevējiem, jūs droši varat sākt skatīties no šīs vietas, jo šeit mēs tiešām runāsim par tādu pašu pārdošanas esencīti. Man liekas, jā, šī būs, ja ne pat visvērtīgākā sadaļa, tad te mēs atklāsim tādus inside lietas, kuras iespējams kaut kur jūs esat dzirdējuši, bet ne no pašiem pārdevējiem. Šobrīd pats vairs aktīvi nestrādā eksporta pārdošanā, bet tu vadi komandu. Mm-hmm. Kā tev ir būt par vadītāju tādam mega kompleksam virzienam, kā software as a service, eksports uz ārvalstīm? Tas nav vienkārši pārdošana, bet eksports uz ārvalstīm. Un, lai padarītu lietas vēl komplicētākas, tas ir ne tikai pārdošana vienkārši parastiem uzņēmiem, bet tā ir partneru meklēšana dažādos eksporta virzienos ASV, Tuvie Austrumi, Austrālija, Eiropa, protams, pastāsti par to. Tur īsumā par tiem tirgiem ir tā, ka vienmēr, tad, kad atnāk jauni darbinieki Mafon grupā, tad mēs kā vadītāji mēģinam uztaisīt introduction. Tad, kā es saku, ka mums ir klienti visur, visos kontinentos, izņemot Antarktīdā, tikai tāpēc, ka nu, pingvīni baigi negrib, lai viņam seku. Jā. Tad ha, smieklīgi, vai ne? Bet jebkurā gadījumā tas ir interesanti, es teikšu, kā, arī tas, ka es pats to pirms tam darīju, tas iedod kaut kādu kā, to būstu. Protams, ka tā cilvēku vadīšana bija kaut kāds cits pavērsiens. Jā. Bet vienā brīdī vienkārši, nu, arī paldies vadītājiem, kas uzticējās man, kas varētu veidot to komandu, jo man tā pašam nelikās. Nu, vienmēr liekas, ka, hei, es varētu labāk pārdot. Jā. Kaut kādā mirklī, ja tev jāsaprot, ka tu vienkārši, vai tu deleģējam kaut ko dari savādāk, vai arī vienkārši, nu, tev ir kaut kāds caps, līdz kuram tu vari tikt, vai tas darbs paliek vienkārši pavirš. Jā. Tad es biju diezgan labu portfeli tur savācis un uztaisījis, uzskēlojis. Un tad man prasīja, es atceros, Ārvis prasa, tā kā, ko tev vajadzētu, lai tu varētu vēl vairāk pārdot? Mm-hmm. Kā, nu, man vajag savu programmētāju komandā, asistentu, un ko es tur vēl prasīju, vēl tehniķi kaut kādu. Mēs tev varētu iedot vienkārši komandu pārdējiem, tā kā salas un varbūt tā būtu atbildi. Jā. No savam likās, nu, kā es tur iemācījuši, nu, kā tas jādara, jo nu, tad cits specifika, kā jau teicu, tā ir specifiska lieta, ir tīpaši tāpēc, ka nu, ne tikai tas, ka eksportā ir jābūt angļu zināšanām un tā tālāk, bet arī, ka mēs nemeklējam tādus gala klientus kā kompānijas, bet mēs meklējam partnerus, būtībā cilvēks, kas grib taisīt savu biznesu. Jā. Viņi tā kā, nu, tu viņus nevarēja īsti atrast tādu persona, kas, hei, nu, kas pasaka to, jo esmu cilvēks, es meklēju biznesa iespējas, ko man derēs tieši šis. Tā nav īsti tāda kvantitatīvā pārdošana. Jā, tur grūti viņus tā kvalificēt kvantitatīvi. Un tad, jā, tas bija tāds bišķi challengeīgi no sākuma. Protams, pārdos, vai es varētu, kā es to varētu. Un, protams, ka ir budžets, kas jāsasniedz. Jā, un tas tev vēl dzene. Jo pirms tam, kad viens strādāja, tad es zinu, pilnīgi mierīgi nākamajā gadā, nu, mēs vēl 40%, nu, es 40% vēl var. Viss kārtībām, protams, kā, nu, tas caps iestājas un tā, bet jā, un tagad ar to komandu, nu, pirmais jau, tu jau strādāji ar Latvijas klientiem, jā. Un es skatos, nu, šāds tur normāls, vēl arī mūsu vadītājs Dudas pasaka, jā, tā, kā Toms ir
sakrīgs džeks un tā tālāk, jo man ar tevi ikdienā, ja tu pareizi atceries, nu nebija baigi. Jā, mēs baigi daudz nerunājām. Jā, man bija savas lietas, tev bija kaut kas cits novirziens un hei, viņš tur labi iet un tā tālāk, un tur, protams, ka nesenāk vēl, jo tu biji nesensāts laikam. Jā, es biju kaut kādu gadu, mazliet bišķiņu vairāk pa gadu nostrādājis. Jā, bet tev bija tas drives iekšā, ka tu gribēji mācīties, jo projām viņš tev ir tas ļoti labi. Un tad, hei, nu okay, vai ņem to. Angļu valoda tomēr svarīga, tas, ka viņš zina par produktu, jau arī baigi labi. Jā. Tad mēs, man liekas, tev iedokos pirmos partnerus no savajām atšķēlu no... Roberta no Horvātijas. Jā, tas ir... Jā, tur arī tas stāsts zīt par Robertu no Horvātijas ir tas, ka ne visiem cilvēkiem zēt ar katru cilvēku. Jā. Un man ar viņiem, piemēram, bija... Viņus nebija atrast, viņi bija iedoti kaut kādā mantojumā, no viena cita pārdevē, un man ar viņiem vilnī nesaskanē, jo viņi gribēja tā, ka viņiem apmēram katru dienu patur rociņu, tev veicās. Jā, jā. Un tas nebija pilnīgi stils, kā es strādāju. Bet jebkurā gadījumā tad tu sāk strādāt, un tad nācās meklēt vēl cilvēku. Es atceros, ka tur bija daudz interviju un tā tālāk. Jā. Ļoti daudz palīdzēja mūsu HRs. Paldies liels Sintiem Ūniecēji, kas nu, tā kā ļoti precīzi māku apmēram pateikt par to cilvēku. Pat, ja man bija kaut kāds šaubas, nu, hei, vai tur tiešām varēs, nu, vai tur, es nezinu, viņi saka, hei, esmu redzējuši tādus tur piemērus, būs labi. Visticamāk būs labi. Nu, ja ne, tad, nu, protams, ka vienmēr ir iespēja pārtraukt darba attiecības. Jā. Un tad mēs izvēlējāmies divus toreiz pārdevējus. Viens, kas nāca pilnībā no nedrīkst teikt to uzņēmumu nosaukumu. Jā, viss kārtībā, vienkārši no citu uzņēmumu. No citu uzņēmumu, jā, kas tur būtībā paverdzināja tā tālāk, bet toties viņš uzreiz bija dabūjis ļoti daudz pieredzes un bija izturējis ļoti daudz nepatīkamas zupas, vai ne? Un, jā, viņš bija gatavs jau. Jā, viņš bija gatavs, jā, un tad, nu, tur, protams, ka angļu valoda bišķi tur varēja būt labāk vēl kaut ko, pie kā viņa ļoti, joprojām arī strādā, lai tā angļu valoda būtu, un tad bija vēl otra pārdevēja. Jā, viņa bija atkal no pārtikas nozares, kur bija valodas bija super un tikai neviena, bet septiņas. Neviena, bet septiņas. Ne vairāk, man liekas, ka viņa zina valodas. Man liekas, nu tā plūstoši runājam ir tas septiņas, bet jā, protams, ka ir vēl, bet tur atkal valodas bija ļoti stipra puse, bet nu par cik mums tas produkts ir bišķi tehniski, tur es bišķi raustījos, nu vai viņa varēs, un tomēr mums nekad īsti sieviete kā pārdevēja nebija vismaz veiksmīgi bijusi. Jā, jā, jā. Un tā, tad atkal Sintija nomierināja, viss kārtībā, viss pamēģināsim, pastīsimies. Un viss sagāja baigi labi. Viss bija ļoti labi, jā. Jā, visi dabūja to savu portfeli, izdalījām. Man bija vieglāk, un tad es redzēju, ka arī viņiem sanāk, un mēs joprojām varējām augt un pat labāk, un viss bija baigi labi. Jā. Tā arī tas turpinājās, jo no sākuma, liekas, man bija iedots titulus kā eksporta team leads. Jā. Un tad vienā mirklī, hei, nu tā kā ir labi, tad head of export sales vienkārši. Un tā arī tas aizgāja, pēc tam mēs vēl paņēmām cilvēkus, tagad jau mēs, man liekas, mēs komandēsim septiņi. Jā. Jā, tu būsim astoņi. Ok, jā. jā, un tad tāds ir arī gājis, un protams tā pārliecība, ka tu esi labs vadītājs, tev veidojas pēc tam, un arī vairāk pēc atsauksmē. Nu, piemēram, tu tagad man sāki, zini, jā. Tu biji baigi labais vadītājs. Man tikai liekas, jā, Tomas tad grib savu degur hopūderēt, vai ne? Nu, forši, jā. Bet tad, kad mums ir HR stājas pusgada atsauksmes par vadītājiem tā tālāk, kuras redz arī, ko citas komandas ir teikuši par mani un tā tālāk. Un, zin kā, tas, protams, uzbūsot to konfidenci, ka, hei, nu man tomēr kaut kādā veidā sanāk. Jā, es nu, tā kā bez tā kā pielaizīšanās vai kaut tāda, es tagad neizsaku komplimentus cilvēkiem vienkārši tāpatās, tā ir bijusi problēma ar visām iepriekšējām attiecībām, kad es par maz komplimentus izsaku, bet tagad es izsaku komplimentus un ir on point un tās visas reizes, kad es tev pasaku, ka tu tiešām esi nu, tā kā labākais vadītājs, kas ir bijis, lai gan nav man viņi tik daudz bijuši, bet still. Nu tas ir tā kā nāk tiešām no sirds, jā. Paldies, un skatītājiem, klausītājiem šī nav apmaksāta. Labi, jā. Jā. Par tiem pārdevējiem un par to eksporta vadīšanu, kāds būtu tās trīs galvenās kvalitātes kā cilvēkam, kurus tu vērtētu, ja tu pieņemtu, teiksim, jaunu pārdevēju savā komandā? Tāds... Jā, nu, es teiktu, pirmais un nozīmīgākais ir kā, nu, varbūt tas nav tā kā ko, tā kā, personības lieta. Jā. Pirmais noteikti būtu angļu valoda. Ok. Draugi, lūdzu mācamies angļu valodu un vispār valodas kā tāds viss noderēs.
ja jūs zināt tikai latviešu valodu, tad jūs diemžēl esat vienkārši limitēti latviešu ieguvumu. Mācāmies, jo arī tajā atlases procesā redzējām, nu, cik ļoti daudziem ir grūtības ar angļu valodu. Jā. Un arī īstenībā Printfuls bija kaut kad taisījuši to apskatu par to, ka viņi iepriekš bija mēģinājuši ņemt cilvēkus bez angļu valodas zināšanām vai ļoti vājām, un viņus apmācīt un kursus apmaksāt un vēl kaut ko, ka tas nesiet. Strādājām. Tu nevari tā iemācīt kaut ko, kur cilvēkam nu, pašam ir jāgrib tas darīt. Mm-hmm. Tā okay. kā noteikti tā ir angļu valoda, viņi ir jābūt, nu, vis, nu, viņi varbūt nebūt tur perfekta, ideāla un vēlas kaut kas tāds, jo nu, neviens jau nav perfekts. Tev, mm-hmm. Tur nav jāzina, kad ir, nezinu, tur, kad ir jāliek angļu valodā komata vai jāuzliek visi, jāzina visi, tur pēc simple un tā tā, kā viņus nosaukt. Man tas neinteresē, jā. Tu esi fluent, lai tu vari uzrakstīt atbildi, lai tu saproti to domu, kas uzrakstīt atbildē, jo arī mūsu partneri nevienmēr ir no angliski tekoši runājušiem valstīm. Un tur arī viņi, protams, var uzrakstīt vainu super advancētu ar all but šitā teikt, kur, nu, kur cilvēki vienkārši izkrīt ārā, jo nesaprot to kontekstu īstenībā, kāds bija domāts. Ok, angļu valoda, labi. Kas vēl? Es teiktu, ka tas otrais un svarīgākais ir pat ne kaut kāda sales pieredze, bet galvenais būtu izsaukuši un kas gribu kaut ko darīt. Es gribu. Mm-hmm. Jo sales, nu, mēs visi zinām, ka sales parasti ir backup plāns. Nē, es pat neteiktu backup plāns, jo nu, tu zini pat, cik daudz cilvēki profesionāli strādā sales un tā tālāk. Un tu parādi arī to, cik ir daudz coach un tā. Bet sales vienkārši tā struktūra, kad tu gūsi panākumus, ir tikai un vienīgi tad, ja tev sanāk, tu esi darījis visas lietas pareizi un tev ir salicies un tas izdarījis visu, ko tu vari, tāpēc ir jābūt izsaukuši, ir jāgrib iet pie nākamā līde, ir jāgrib ar viņu runāties. Jā. Tu nerunāsies, it's a numbers game, tu vienkārši nekur netiksi. Jā, jā. Un arī tie paši, tas pats atalgojums ir, mums ir, nu, man liekas, publiski ir arī redzams sludinājumos vienmēr ir, ka mums ir tāda un tāda cieta āka, kas ļoti zem, tur salīdzinot, tā kā, hei, nu, tur var Rimī bez maz vai nopelnīt par pārdevējs vairāk, sežot pie kasas un neko nezinot no valodām un tā tālāk, bet tā esence jau nav cietajā algā, tā esence viss ir bonusā, un bonus ir, man liekas, joprojām mums viņš ir uztaisīts tāds, ka viņš ir super agresīvs. Jā. Mēs nekad nevaram teikt, kā, cik tas, nu, mēs nevaram rastīt sludinājumā, ka nopelnīs tik, jo vienkārši tik tur uzreiz nenopelnīs pirmkārt, otrkārt, tas jau nav garantēts. Cietā alga ir garantēta un viss. Un, tā ka ir jābūt izsaukušam, ir jāgrib vairāk. Jā. Un okay. Tāds to. Un trešā lieta? Trešā, kas varētu būt trešā tāda. Man liekas, tas vispār tas tā kaut kāda harizma. Jā. Jo, ja cilvēkam nav harizmas, tad baigi grūti ir. Nu, viņš var darīt kaut ko, bet ne viņš kādam patīk, ne viņam kāds patīk. Un tu kaut ko dari, tu varbūt arī izsauc klauvē pie tām durvīm, bet tās durvis būs aizvērts. Ir jābūt interesanti, tāpēc arī piemēram, arī mums ir tās pusgada pārnes ar darbinieku, arī ir tevi bijuši pāris reizes un tā, vai ne, tad par to mēs vienmēr runājam par to, un ko tu varētu darīt labāk, ko tu esi, kāds grāmatas izlasīs, kāds podcasts klausies, un tas ir arī viens no veidiem, kā gan var uzlabot gan valodu, gan arī zināt par to, kas notiek. Piemēram, tas pats mūsu pārdevējs Kristaps, vai ne, viņš nav tehniski super izcils, vai ne, mums ir otrs Armands, piemēram, komandā, kas tehniski var noskaidīt visu, kā tas strādā tā tālāk. Bet Kristaps paņem ko? Viņš paņem pārsvarā tās DAH valstis tikai ar vienīgi ar to, hei, tu skaties futbolu? Jā, skatos. O, tu redzēji tur to un to. Un viss aiziet. Jā, cik dīvaini. Un viss ir kārtībā. Jo vienkārši tā ir savu veidu harizmu. Jā. Es tev pilnībā par to piekrītu. Jo ir, man liekas, arī tās teicēts, ka cilvēki pērk no tiem cilvēkiem, kas viņiem patīk. Jā. Nevis no tiem cilvēkiem, kas ir profesionāli vai labi pārdevēji skaitās pēc grāmatas. Tu redzi, jo, nu, tīpaši arī mēs Latvijā redzam, kad ja kāds tev pasaka, ja tu esi pārdevējs, tas nav kompliments. Vai es pārdevēju, tas īstenībā, ko tu man tur mēģini iesmēries, jo nu, viņam tu vēl neesi iepaticies, un tāpēc viņš tev nosauca pārdevēju, jo viņš jūtu, ka tu viņam ko gribi iepārtot. Jā. Tagad mazliet uztaisīsim tādu rewind slēdzi. Mēs aizgājām par tevi kā eksporta vadītāju, bet es gribētu vairāk saprast par tavu pirmo gadu uzņēmumā Mapon. Es pieļauju, ka tu varētu teikt, ka tas bija tavs grūtākais challenge tavā dzīvē līdz tam brīdim, nu profesionāli tieši. Tā ir taisnība, ja? Es teiktu, ka jā, jo tas bija pavisam cits virziens. Jā, tas bija diezgan sarežģīti, jo no pirmais jau bija, tas man uz šeit paaicināja draugs, vai ne? Jā. Viņš jau šeit strādāja par pārdevi, bet viņš strādāja ar Latvijas klientiem. Paaicināja draugs, draugiem grupa. Jā. Es teiktu, man pirmajā reize nepaņēma. Jā. Es biju kaut kad aizsūtījis CV,
kā nu būs, būs, nebūs, nebūs. Mm-hmm. Tajā brīdī es vēl mācījos, tad es vēl nemaz nevarēju nemaz tikt. Jā. Nu tā reāli. Bet es biju aizsūtījis, nu tā kā kas ko kā, nu tur nekāda ziņas nav, nu skaidrs, ok, nav. Un tad kad jau es pabeidzu zvierus, tad nu, tā vasara sākusies, izlaidums ir bijis, tagad, nu, tagad kaut kas jāatrod. Nu, protams, nu, Big Four un tā tālāk ir interesanti, bet tur tā Big, karjeras... Big Four? Jā, Big Four, visi EY, PricewaterhouseCoopers un tā. Tā galvenās lielas kompānijas, jā. Tu eju uz, nu, piemēram, tas standards, kur vismaz agrāk gāja audits, grāmatvedība jā. Un konsultācijas. Jā. Es varētu iet piemēram uz konsultācijām, ko CMNE un tā tālāk. Varētu būt interesanti, tur runājuši joprojām ar cilvēkiem, tur ļoti daudz ir arī darbs ar cipariem un Exceliem un tā tālāk. Jā, bet nu, es baigi neredzēju sevi tādu, nu, ka tas būtu ideālais fits un par cik es, nu, protams, pie draugiem grupu jau, nu, vārds jau iet pirms tam jā, priekšu, ka šeit ir forši, ka te rūpējas par darbniekiem, ka šeit ir labas izaugsmes mm-hmm. iespējas un tā tālāk. Un es mēģināju vēlreiz vienkārši, un tad tajā, zikā, bija mana intervija ar manu tiešo vadītāju potenciālo un HR speciālistu. Jā. Mēs pēc tam, kad man jau bija paņēmuši tā tālāk, tad tas vadītājs man teica, tajā laikā man nebija sajūta, ka tu tiešām gribi. Un, okay. Un es zinu, ka pēc viņam noteikti nebija tā sajūta, tāpēc, ka man pasaka, ka tev tur būs tas, un tu varēsi tur močīt riktīgi, tev būs SaaS servisi un blā. Un es par to neko nezinu. Mm. Un es tāds cilvēks, kas arī piemēram, ka mēs budžeti tā esam, es saku, hei, uztaisam tagad reāli, vai varētu būt, nu nepārsolam. Jā. Labāk mēs uztaisam tagad, cik vajadzētu, cik mēs zinām, ka mēs varam sasniegt reāli. Nu, protams, nevis tur vienkārši pīpēju. Patrot ambiciozus. Jā, patrot kaut kādu ambīciju, bet nu nepārsolam. Nu, kāda no tā jēga, mm-hmm. mēs pārsolam un pēc tam nevaram sasniegt, jo man tagad vienmēr pierasts, ja tu pateici, tu izdari. Jā, un ja es pasaku, hei, mēs uztaisīsim 100%, bet es redzu beigās, kad mēs varējām tikai 40 uztaisīt, nu tāds nu, stulbi pašam sajūtu. Tā nav baigi labi plānošana. Jā, jo arī uzņēmums ir pēc tam reiķinājies ar to, ka būs kur naudas plūsma un tā tālāk. Mm-hmm. Prieš, kam tas ir vajadzīgs? Jā. Uztaisīt kā sev kaut kādu targetu, bet tu nu, visiem ar to iegriezi, jo tu pats jau visticamāk zemapziņā zini, ka tu nemaz to nevar izdarīt. Mm-hmm. Ja forši tu to sanāk, bet jā, no otras puses ir jāuzstād nu, tie ambiciozākie mērķi arī, bet dažreiz ir tā, ka ja tu sev uzstādi ambiciozus mērķus, tu zini, kādas ir tavas capabilities, bet tad, kad tev ir jāvada komanda ar cilvēkiem un tev jāuzstāda visiem ir targets, ne visi būs on, tā kā, on point uz to targetu, ne visiem būs tādas ambīcijas kā tev un tas jāpaturprāt. Jā, tas arī, bet nu atkal ar sēļiem bišķi savādāk, ar sēļiem ir tas, ka viņi tad nopelna vairāk. Mm-hmm. Nu, jā. Un tad viņiem arī, protams, nu, kurš negrib nopelnīt vairāk. Jā, un tas arī ir tā viena, nu, protams, ir cilvēki, kam neinteresē. Mm-hmm. Viņiem galvenais, lai patīk darbi, viņš ir mierīgi un tālāk. Bet tāpēc arī tas ir nu, tā viena no tām lietām bija tāda izvēlēties cilvēku, lai viņam ir tas drives, jā. Lai viņš ir ambiciozs, lai viņam gribās vairāk mm-hmm. un tā tālāk. Ok, tas pirmais gads, tad tevi pieņēma darbā, tevi sākumā pirmā izkriti, nu, izkriti mm-hmm. ārā, un tad otrajā tevi pieņēma. Un kāds bija, es pieļauju, ka tev nebija baigais onboardings, tevi iemet iekšā, un tad... Jā. Nu, tajā laikā, lai zināt, saprast tajā laikā, man liekas, Maponā bija cilvēki 25, varbūt mm-hmm. tāds. Mm-hmm. Un lielākā daļa, man liekas, pat bija sales, un visi bija praktiski uz Latviju. Mm-hmm. Un nu, kāds ir onboardings, nu, nu, ko tev pateikt? Un, tas vienkārši nu, sēdēja, lasīju, kas mums ir, kaut kādu materiālu tā tālāk, būros cauri. Mani pieņēma tāda augusta beigās, un es atceros nu, kaut kā tur kaut ko runāt, vēl kaut kādu līdi jums nāca mārķi mm-hmm. strādāja, kaut kādu līdi nāk iekšā, viņi paši vēl nezinu, jo tas Mapon vārds vēl nebija tik zināms. Jā. Un tad runājoties un tā mācoties kopā ar viņiem, bet nu, tā kā tu visu laiku saki, tu zini, bet realitātē tu skrien pie inženieriem, skrien pie ātri, pie programmētājiem, prasa lūdzu ātri iedod man atbildi. Mm-hmm. Un tad ar viņiem kopā mācoties, tad es pirmo reālo līdu es dabūju no Maltas, nu nevis līdu, bet pirmo klientu es dabūju no Maltas. Novembris tas bija, novembra vidus, tā kā mēram uz dzimšanas dienu, tā kā yes, ir parakstīts līgums, ir pirmā iekārta aizsūtīta, viena vai divas iekārtas, tur apgrozījums ir nu nekāds. Bet labā lieta arī, ka Mabonā viss saprot to, ka tas produkts saržīts, tur neviens nesāk tev tur, hei, pēc diviem mēnešiem, kur ir rezultāts, kaut kā tāds. Viss saprot, ka tu mācies, un ja pārējie redz to, ka tu mācies, tad viss faini, tur mājās vienkārši urbina deg. Un, nu jā, tas pirmais gads tad kopumā bija teiksim tā, nu nekāds,
kaut kāds būs bija pašās gada beigās, jo viens no pārdevējiem gāja prom. Tur bija tā, ka iepriekšējie pārdevēji bija Latvija pārsvarā, bet viņi bija kaut kāds uzsākts arī eksporta. Tur bija apgrozījums, man liekas, nezinu, tur. Es atkal nevaru laikam saukt, bet nu pārdesmit tūkstoši. Pat mazāk mēnesim, man liekas, bija, nu, vai kadā bija pārdesmit tūkstoši. Neatceros. Nu, ļoti maz, bet nu, bija kaut kādi aiz, nu, tur, nezinu, tur pāris simti unitu kaut ko. Tad to es dabūju mantojumā, tad tiem es sāku strādāt, tad es sapratu, kas kā notiek viņiem, kur vispār viņi strādā, kādi izstāst tie cilvēki, kāds tas varētu būt tas viņu profils, ar kā ar viņiem runāt un tā tā, un kas viņiem svarīgi. Un tad es vienkārši sāku pakāpeniski dabūt līdus, konvertēt, meklēt līdus, kaut kādas izstādes bija un tā tālāk. Un tā arī tas aizgāja. Bet jā, pirmais gads bija nu, tāds čābīgs, tur sēdus savas cietās un nu, varbūt kādi iekārt aizies. Kā jau visiem pārdevējiem sākuma posmā. Ok, bet sanāk, pēc tā pirmā gada es ļoti spilgti atceros, tāpēc, ka tad es pievienojos uzņēmumam un es arī atceros to, ka tu vienu brīdi, es negribu samalot par tiem procentiem un proporciju, bet manuprāt, tu turēji kaut kādi 70 vai 60% no visiem eksporta partneriem pa lielam zem sevīm. Kaut kā tā bija? Kā efektivitāte? Kādā veidā tev tas sanāca? Jo, man liekas, tas ir nu, šausmīgi sarežģīti. Tā kā atnāk viens džeks un viņš paņem visu zem sevis. Es tev varu pastāstīt kāds notikt. Vienkārši tajā laikā man nebija sieva, man nebija bērni. Jā, ok. Un kāda mašīnīte, ar kur es varēju, un par cik mums bija forši, ka mums bija apsargs uz vietas, tad es varēju izbraukt ārā no darba desmitos. Desmitos vakarā, tad, kad Amerikas tirgus jau sāk vērties ciet, bet Austrālijas tirgus vēl nav atvēries, tas vēl paspēja aizbraukt uz mājām pagulēt, braukt no rīta atkal močīt. Un tā arī tas notika vienkārši. Un, protams, arī tas, kad Latvijas pārdevējiem vienkārši, nu, viņiem tas lielais pīķis nāca no Latvijas, no Latvijas tirgus, un viņiem bija interesantāk tur. Jā, jums eksports neinteresēja. Jā, viņiem, jo eksports notiek lēnu, tad tas lītājums ir ļoti garš, lai vispār konvertētu un lai pēc tam izaudzētu, un tur jāatrod ļoti roku uz pulsu. Bet Latvijā mēs jau bijām diezgan spēcīgi, zinājumi, tu varēji vienkārši tagad iet un... Jā, tas ir vienkārši, bet tā, ka tev pretīm ir cilvēks, kas vispār neko par tevi nezina, tad iestāstās pārdošanu. Tā bija kā mana laime tā, ka mani ielika tīri tikai un vienīgi par eksportu. Nu, neprasiet tur pārdot Latvijā vēl kaut kādas trīs iekārtas nedēļā vai vēl kaut kādā. Ne, man tādas prasības nebija, un tas arī bija baigi labi, jo arī tās specifika tāda, ko vajag eksportā tiem partneriem par platformu zināt un ko vajag galaklientiem, jo galaklientiem ir svarīgi, kas to, ko viņš redz, kā, tur, kur mašīnas grozās, kā dabūt atskaits vēl kaut kur, nu, kaut kas tas ikdienas lietas. Partneriem savukārt svarīgi, kā viņam vispār marketēt, kā viņam pievienot, menedžēt tās mašīnas, kā vispār dabūt klientus, kur viņus meklēt, kur skatīties, jo bieži vien viņi bija pilnīgi no nulles, kāds ir eksistojis no kāda savu esošā biznesa un grib kaut ko jaunu. Tad, hei, nu, vai kur tā sākam runāt. Ok. Un kas tavuprāt, jo es par tevi, nu, vienā keywordā, te būs vairāki vārdi, bet es par tevi teiktu, ka tu esi augstas efektivitātes pārdevējs. Kas tavuprāt atšķir augstas efektivitātes pārdevēju no vidēja pārdevēja? Jo mums ļoti daudz tā kā average pārdevēji, bet mums ļoti, ļoti maz vispār kopumā ir tādi efektīvi pārdevēji. Es domāju, ka tā ir tikai un vienīgi pieredze. Nu, ja tu, zini kā, visi izmāk, atkal, tas pats piemērs, ko es teicu, ja man vajadzētu pārdot dolmīt krāsu vai smilti, es būtu visi izmāk pēc ļoti zemes efektivitātes pārdevējs, jo es neko par to nezinu vismaz pārējām, bet ar laiku es uzzinātu, mēs varētu tagad, nu, zināt jau saprast uzreiz, kurš ir vajadzīgs, kurš ko vajag, kas kā notiek un aiziet. Bet pieredze dabū visi, kas strādā ilgāk par kaut kādu gadu, ir tomēr kaut kāda tāda maza niansa, kas atšķir kaut kā. Nu, un tad iesākās tas drives, vai tev interesē zināt vairāk vai neinteresē, nu, vai neinteresē, vai tu esi gatavs tā kā palikt tur, kur tu esi, un man tāpat ir silti un viss ir labi. Ok, tad tur būtu kombinācija ar pieredzi plus drives un nu, tehniskais kaut kādas zināšanas. Jā, nu arī, jā, zikam, arī palīdzēt tas tehniskais. Nu, tur es domāju, vai pārdošana tehniski, tu zini, kā strādā pārdošana. Arī tas, jā, bet arī vispār tas tehniskais, kas bija no RTU, ka man patīk fizika un tā tālāk, es varēju saprast uzreiz ar inženieriem izrunāt, kas ko kā, un to problēmu ļoti vienkārši pastāstīt partnerim, nestāstot kaut kādus pekstiņus, ka tur, hei, visticamāk, nezinu, bija solārā vētra, jo es arī tādus esmu dzirdējis, nu, ko stāst partneriem, jo viņi paši, nu, tas pārdevis, nu, saprast, tā kā, kas tur vispār notiek, hei,
Jā, šitais te izklausās ticam, jā, fair enough. Un tas partneris, ja viņš ir tehniski zinošāks, tad viņš zaudē tev ticību. Jā, un tas izklausās, ka tu viņiem pievieno diezgan lielu, tu iedevi to lielu pievienoto vērtību tajos pārdošanas darījumos, ka tu zināji tehniski, lai gan tev varbūt pat nevajadzēja kaut kādās situācijās tik daudz zināt. Visticamāk, jā, ka nevajadzēja, nu tā kā normālā ciklā, ja mēs tajā brīdī nebūtu startups, visticamāk man nevajadzētu, jo, piemēram, mums tagad tas process sakārtos tā, ka mums ir solution advisors, kas pārņem tās lietas. Jā. Bet tajā mirklī, tad, kad mēs bijām ļoti maz un bija ļoti limitēti resursi, nepareizēji sākās, ka bija ļoti limitēti resursi, tad vienkārši vienam cilvēkam vajadzēja darīt ļoti daudz ko. Jā. Un tas, ka es varēju tehniski viņus nokonsultēt, parādīt, kā to darīt, un tā, tas viņiem iedeva ātrumu. Un, ja viņi ir ātri, tad viņi saprot, ka hei, šajā pusē ir kompetents cilvēks, tad mēs esam arī ātri, tad mēs esam labāk par citiem konkurentiem, jā. Jo viņi pēc tam arī nu, godīgi pateica, hei, tur jums konkurents bija tāda un tāda kompānija, tur es aizsūtu ēpastu, man pēc nedēļas atnāk kaut kāda atbilde, kas nu riktīgi nekāda, kas būtībā pārfrāzē manu jautājumu un viss, papas, vai tiešām tur auto bija ieslēgts, un tā kā, hei, nu. Un, nu jā, tas ļoti daudz ko palīdzēja, tas ātrums. Šis būs labs diezgan jautājums nākamais, jo es domāju, ka mēs varam atklāt ciparus, bet tas būs tāds vairāk vispārīgs. Mm. Cik tev, prot, būtu jāpelna laba līmeņa pārdevējiem? Jā. Nu, Latvijā, varbūt mēs varam sadalīt Latvijā, un tad eksportējot, un ja mēs paņemsim tieši konkrētu nišu, tad nu, paņemsim to, ko mēs zinām, tā kā SaaS bizneses varbūt. Zikā, es nevarētu pateikt vienu konkrētu ciparu, jo tas ir atkarīgs no, vai tirgus tam ir gatavs, jā. Vai tu ir pilnībā no nulis kaut kur un moči iekšā. Protams, ka tas tev ir grūtāk, tad tev ir jābūt lielākam tam penis procentam. Jā, tā. Bet ja tu ej kaut kādā SaaS biznesā, nu, kas, piemēram, ir tirgo licences un tā, kur tāpat jau tiem uzņēmumiem ir vajadzīgs, piemēram, Microsoft licences vai Photoshop licences un tā. Jā. Un tur arī, protams, ir uzreiz tā peļņas marža ļoti zema. Jā, tur, man liekas, tur ir 1-2%, ko viņi pelna. Jā. Ļoti zem. Protams, ka viņi tev nevar samaksāt ļoti daudz, jo nu, tavs darbs arī, nu, cik tas bija, nu, cik daudz tev tiešām vajadzētu tur darīt. Mm-hmm. Tu jau nepārdevi kaut ko jaunu. Viņi tāpat ir pazīstami ar šo un tā. Jā. Tas vienkārši tas ir uz apjomu, cik tu daudz pārdod. Mm-hmm. Tā ka es tev nevarētu pateikt vienu konkrētu skaitli un, nu, jā, un arī SaaS varbūt, tas varbūt internacionāls, tas varbūt lokāls vai tikai man Baltijas vai Eiropas un tā. Ļoti grūti, tur viss kaut kāds nianses, bet tas, ko es vienmēr arī jums komandēju, esmu teicis, ka vienmēr mēs esam, es neatceros, kas to quote bija, kas to bija teicis, bet ir tāds quotes, kas man palicis ir galvā par to, ka mēs vienmēr esam viena skila attālumā no tā, lai dubultot savus ienākumus. Jā. Jo tu esi liels pārdevējs, forši, nu, viss labi, tad tu saņem tik, cik saņem. Ja tu esi lielisks pārdevējs, bet tev ir arī ļoti labas tehniskās zināšanas, hei, nu tādu ir jau divreiz mazāk, tad tu saņem vēl vairāk. Jā. Tu esi lielisks pārdevējs, kas tehniski labi saprot, kuram ir latviešu, angļu, franču, tur spāņu, blā, valoda, tad tu, un cik tā vispār ir? Ļoti maz, tādā uzreiz atkal esi savus ienākumus dubultojis. Un tas ir tas, ko mēs aizmirstam bieži vien, ka, hei, es taču esmu labs, okay, tu esi labs, bet tu tāda, kā tu ir daudz, ko tu esi izdarījis, lai tu būtu kaut kādā veidā unikāls, lai tu arī tam uzņēmumu vai korporācijai vai jebkam dotu to papildus vērtību, lai viņiem tu būtu vērtīgs, lai tu nebūtu tikai kārtējis tur zobratiņš, bet lai viņiem būtu sāpīgi, ja tu neaiziesi pie viņiem vai nu, jebkaut kā tādu. Jā. Es zinu, kas nekomfortables ļoti jautājums ir, jo tas nu, kaut kādā ziņā attiecās arī uz tevi vai uz visiem pārdevējiem kopumā, bet iedod vismaz man diapazonu, jo tu minēji vairākas kategorijas, teiksim, sākot ar zemāko un iedod līdz augšējai robežai. Bet tas, kas reāli Latvijā ir iespējams. Mums neinteresē tur ASV skaidrs, ka tu var nopelnīt 200, 300, 500 miljonu katru gadu, bet nevienam Latvijā neinteresē ASV. Mums interesē reāli, cik šeit var tā kā pārdevējs tajā mūsu nišā. Nopelnīt. Bet labs pārdevējs vai vienkārši? Labs pārdevējs, jā. Pārdevējs. Mēs te ir... No līdzi var iedot, tā būs politiski korekta atbilde. Nu, es teiktu, realitātē, tā nebūs video alga, bet es teiktu, tā kā nu, maksimums, ko tu tiešām vari izcelt mēnesī, nu, tas noteikti būs one-offs un tā tālāk. Jā.
Es teiktu, ka tie ir kaut kādi nu, 50, 60 tūkstoši, ko tu vari dabūt realitātē. Tev vienkārši jānoslēdz ļoti, ļoti labs darījums Latvijā. Latvijā, jā. Arī Latvijā tas ir iespējams. Un arī ir dzirdēts un ir arī gan zinām tie piemēri, kur vienkārši noslēdz nu, super grandiozu darījumu. Jā, jā, jā. Un labi, ja tam uzņēmumam nav kaut kādas algu caps un tā tālāk. Jā. Iespējams, uzņēmums ir maziņš, un viņš nevar uzreiz izmaksāt. Viņš ieskaita grāmatvedisku, bet nu, realitātē to izmaksā vēlāk un tā tālāk. Bet ir arī tādas iespējas. Jā. Var arī noslēgt tādas darījumas. Tikai jāpiebilst, ka tam uzņēmumam tiešām ir jāeksportē uz ārvalstīm. Jā, tam darījumam, lai tik lielu darījumu tu dabūtu, tev ir iespējams jāpārdod. Ir arī, protams, iespējas, ka tiec, kas ir ļoti maz iespēja, es neesmu tā dzirdējis, bet nu, tie teorētiski varētu būt iespējams, ka tu pārdod vienkārši valstiskam sektoram. Jā, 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 nedarīkumu. Tas arī ir iespējams. Mm-hmm. Tu vari noslēgt tik lielu darījumu. Okay. Tā, ka, jā. Interesanti. No tas varētu, protams, tu vari, nezinu, tur tirgot kaut ko, kas tev visiem ir vajadzīgs un zināms, un tu vari pelnīt, nu, kā pārdevējs, apmēram to mūsu cietu, un tas jau būtu tev labs mēnesis, 1,7, 1,8 neto. Jā. Ok. Tu arī noslēdzi darījumu ar uzņēmumu no Dubajas, un tas darījums bija, tas ir diezgan ievērības cienīgs, jo mūsu biznesā 100 tūkstoši eiro vērtībā darījumu noslēgt, tas nav nomas tik vienkārši. Un varbūt padalies ar to savu pieredzi, kāpēc, kā tu atradi tos partners, vai kā viņi atrada tevi, un kāpēc viņi izvēlēja strādāt tevi? Jā, nu, tikai uzreiz jāsaka tiem klausītājiem, skatītājiem, kas to nezina, jā. Tas nebija tā kā tāds gada apgrozījums, vai kaut kas tas bija tiešām vienā darījumā, ka viņi samaksā jā. Šo naudu, tas jā. Bija par precēm, par iekārtām, uh-huh. kur katra iekārta, man liekas, maksā 40 eiro. Jā. Kaut kas tāds. Un viņi paņēma ļoti lielu kvantumu. Uh-huh. Bet arī, nu, es neatceros, kā es viņus atradu, vai viņi mani atradu, tas bija diezgan pasen jau. Uh-huh. Tā kā es vēl pats strādāju ar partneriem un tālāk. Un, bet tas darījums, kāpēc viņi izvēlās, atkal, te bija tas tehniskais. Uh-huh. Ka es viņus varēju suportēt nu, līdz kaut kādām līmenim noteiktam. Jā. Tur ikdienas pilnīgākos jautājumus neatbildēju, nu, tam vienkārši nebija laika. Bet viņiem varēja nodrošināt to ātrumu, un viņi joprojām ir diezgan liela kompānija tajā jā. Galā, un viņi strādā uz tenderiem, un vienkārši viņiem ienāca viena tendera, viena daļa. Mēs izgājām tam visam cauri, un iedomājieties, tas tenders ir, viņš bija, man liekas, pa puses Āfrikas vidieni. Uh-huh. Un viņiem bija ļoti daudz vienības vajadzīgs, tad nu, vienkārši vakaros moči cauri tām tenderu nolikumam, ko mēs varam, ko mēs nevaram, ko viņu programmētāji var pielikt klāt un tā jā. Tālāk. Un tad tā arī tas noslēdzās, ka viņiem vienkārši nu, vajag tik daudz iekārt, jā. 100 tūkstoši. Daudz gari vakari un tehniskais capabilities. Okay. Jā. Okay. Labi, tu negribēji lielīties to darījumu, bet tavā kontā ir arī paliels darījums ar uzņēmumu no ASV. Un, viņš gan katru gadu ienes mapa un uzņēmumu tieši plus mīnus kaut kādu 200-300 tūkstoši ASV dolāru. Tas ir tas annual revenue. Kā tev ar viņu sagāja un kā tu viņu dabūji? Vai tu sākumā jau saprati, ka tur būs tā kā liels darījums uzreiz? Nē, tas arī, zin kā, tas bija mans, nē, tas nebija pirmais Āfrikas partneris, bet tas bija viens no pirmajiem Āfrikas partneriem. Jā. Kas tagad mums cita, ir tieši lielākais partners un, ar viņu. Es atkal neatceros, kā mēs sākām ar viņu sadarboties. Jā. Tur viņam vienkārši bija uz galda praktiski divas, trīs platformas, un tad viņam vajadzēja izvēlēties. Un atkal te ļoti daudz nospēlēja tieši tajā laikā tās tehniskās zināšanas. Tā arī tas, kas mācēja prasīt jautājumus, kāpēc, kur, kāds viņam backgrounds vispār tā izrādās, ka viņš ir nu, diezgan no inženērijas nācis, taisīs Exitu, IT, viņam bija kaut kāds IT pakalpojumi, uh-huh. nu, būtībā tur hardware pārdošana un tā tālāk. Jā. Viņš bija diezgan proficients tajā jomā, un tad mēs sākām runāties tur par platformām, un arī tas, es bišķi papraktizēju to, ko es arī pāriem mēģinu stāstīt, ka tu kā pārdevējs tev nevajag uzspiest tikai, mapons tur vislabākais, tur tas un tas un tas. Mm-hmm. Nu nē, nu, mēs nevienmēr varam būt visu vislabākie. Jā. Ja tev vajadzēs, nezinu, tur super lēto risinājumu, kur tev vajag tikai vienīgi redzēt punktus, hei, nu tev nevajag mapons, pilnīgi godīgs. Tā arī viņš pasaka. Jā, es viņam arī pasaku, ja tev vajag tikai redzēt punktus, vai kur ir tāda un tāda kompānija, es viņam pat iedotu kontaktus, vai kur tā kompānija, viņi tev iedos, piemēram, to, ko samaksā mēnesī, viņi tev paprasīs pa gadu. Tur viņi ir diezgan stabili, bet tu vienkārši nevarēsi dabūt neko vairāk. Ja tev gribas dabūt papildus kaut kāds recurring revenue un tā tālāk, jo tā kompānija, viņi iet tieši uz
uz monthly recurring revenue viņi dabūja no būtībā viņi pārdod Amazonē lielāko daļu, mēģina pārdod Amazonē trackers, un tad viņi piesaist kredītkartes un tad veidojas tas mazā automatizēts tas process arī pārdošanas. Un, protams, ka viņiem ir arī kaut kādas nestandarda solution un tā tālāk. Un viņiem būtībā tas pain points viņiem bija tāds, ka jā, viņi teorētiski varētu vismaz to Amazonas daļu nokarot tikai ar kaut super lētu. Jā, jā. Tas būtu iespējams. Viņiem tagad arī, piemēram, ir developers no Ukrainas attālināt, kas satājas visas integrācijas un tā tālāk. Viņi to varētu izdarīt ar to platformu, bet viņiem ir arī kaut kādas nišas biznesā, kur viņiem, piemēram, ir ļoti daudz sensori, vis kaut kādi tur, piemēram, govīm sensori. Jā. Viņi pārdoš kaut kādiem cattle fermeriem un tā tālāk, kur viņiem vajag zināt, kāds ir ūdens līmenis, tur, piemēram, tajā dīķi un tā tālāk, jo nu, viņi no Teksas, lai tur saprastu, vai tur ir ūdens vai nav, vai jābrauc vai nav jābrauc. Gan arī kaut kādās skolās. No Teksas atveidzu. Jā. Gan arī kaut kādās skolās viņiem ir temperatūras un mitruma sensori. Tā viņiem ir plašs tas portfels. Viņi varētu salikt trīs kaut kādas platformas kopā, un iespējams viņiem būtu idejas lētāks. Mm-hmm. Tas, ko es viņiem varēju parādīt un pastāstīt, ir tas, ka jā, jūs varēsiet salikt trīs kopā, bet jums būs arī trīs atsevišķi super cilvēki, kas vieni būs super policēti vienā platformā, otrā, trešajā, bet jums reāli vajadzēs trīs. Jūs nevarēsiet paņemt vienu, un tad būtībā tās izmaksas aiziet jau pat debesīs. Mm-hmm. Būs vēl tas riska faktors, ka ja šeit kaut kas saplīst, nu nezinu, tur piemēram vienas platformas supports, nu nezinu, tur saslimst uz ilgāku laiku, vai vienkārši aiziet prom un Amerikā darbinieku maiņa, nu viņa ir diezgan no ātra, tur nav tā kā mums, ka tur jāpastrādā mēnesis obligāti vai kaut kas tāds. Viņi nomainās, kurš mums pārņems tās zināšanas un tā tālāk, un tad jums jātur uzreiz jau vismaz divi cilvēki. Jā. Un tā, un tad tās, nu, tās izmaksas viņš vienkārši pakalklēja, nu, hei, mēs esam gatavi pie jums tākt, un esam gatavi jums slēgt līgumu, un tā arī mēs novienojamies. Un, es vēl atceros, tas zvans par cenām bija tieši aizgājis līdz sievas mātei, atstāt, vai paņemt kartupēžus, vai kaut ko paņemt no viņa. Yeah. Un es aiju atpakaļ, atkal tā bija ziemas sniegs, un es skatos, Amerikas numuru zvanu Tomijs, hei, tur jā, un tā runā, viņš tā, jā, I'm ready, right? Kā parasti, tagad atceros tur. Parasti pietrūks darījumos tas closures, tā kā, ka tev pasaka tagad, jo tu kā mocies dažreiz, un tev jādabū ir skaidra tā atbilde, bet jums abiem. Un atkal zināšanai, tas, man liekas, bija kaut kādi 10:11 vakarā. Jā, nu, tās ir laika zonas. Tas, ko tas mums. Tas bija okay, es tajā laikā cēlu telefonu, un joprojām, ja viņš man zvanīja, tas viņš ir pacels, jo mums ir ļoti ilgas tās attiecības un tā tālāk. Okay. Mums uzņēmuma iekšēnē, draugiem grupas iekšēnē nesen bija tāds mini fuck-up neveiksmi vakars, kurā uzstājās dažādi profesionāļi un pastāstīja par tām savām lielākajām profesionālajām kļūdām. Tev arī noteikti tāds bijušas, tu vari ar mani padalīties kaut kādu tādu interesantāko atgadījumu, kas ir bijis. Jā, zinu, par šo man vajadzētu vairāk padomāt, es tagad tā uzreiz nevaru neko pateikt. Nu, nē, tāds major fuck-ups. Man nāk prātā uzreiz tas stāsts par Horvātiju. Kurš no visiem? Tas, kad tu aizbrauc uz turienu. Ah, jā, labi, to es varu pastāstīt. Tas man vispār neliekās smieklīgi, ja? Tas nebija baigi smieklīgi, bet vispār viņš kvalificējās. Tajā laikā tas bija. Tā bija, man liekas, kaut kāds arī jau, es biju pastrādājis Maponā kaut 7-8 mēnešus. Mm-hmm. Un par cik es strādāju partneriem, viena kompānija parādījusies no Horvātijas, mums tur jau bija partneris. Jā. Bet viena tad, kas ir lielāka, kuriem jau ir esoša platforma, tā tā, kas stipri vairāk iekārt, un viņi izteica interesi, ka viņi gribētu pārnākt, bet viņiem tur ir vairāk jautājumi. Jā. Bet, protams, mēs tur sākam runāt, tur tāds pirmais tāds lielāks darījums, protams, ka tur vējuši burās aiziet un ejam un daram, izrunājamies vēl kaut kāds pāris reizes, tā kā, nu, okay, mums vajadzētu tagad stipri tehnisko, viņiem tehniskais direktors arī tur uz vietas ir, un tā, nu ko jābrauc pie viņiem jāatrodas? Horvātijiem. Horvātijiem, nu, braucam. Jā, tajā laikā tad sarunāju uzreiz, lai ir mūsu abi tagadēja co-CEO, nu, tajā laikā tas bija okay, mēs bijām maz. Jā. Viņiem bija iespēja un tā tālāk, tad mēs aizdojām uz turieni. Bet nepatās abi direktori jāpaņem līdzi, jā. Nē, nu, vienkārši tur bija ļoti super specifiski jautājumi, tur par Tafo downloadiem un tā tālāk, kur arī pirms tam arī viens no CEO bija jau prekvalificējis, nu, ka jā, okay, šitie ir legit jautājumi, kaut ko zin.
Google saprot, tā, ka, nu, ja Rāvis vēl saka, tur ir, ka visi tās, kur ēdus izsaiet, tad kāpēc nē? Un tad mēs aizdojām uz turieni, mēs viņus satikām, bet tas bija tas būtībā, viņi bija kaut kā pišķi pārmetušies galīgi, un tad viņiem nebija tas baigais drāvis noslēgt kaut ko, bet viņi gribēja vairāk apmēram parunāt. Mm. Un tā tas darījums arī beigās izšķabēja. Mēs atrodām kaut kādā pilijā nomalē transportnieku kompānijas, kura arī tad ir arī, nu, pārdod arī tos pašus telemātiskus pakalpojumus, izdangātas ielas vēl kaut, nu, tur, nu, pilnīgākais randoms. Jā. Ar viņiem norunājot kaut stundu, un tā kā, nu, viss tā kā nav, saprotam, ka, nu, nebūs ar viņiem visticamāk. Būtībā pavadīt 3 stundas lidojumā uz turieni, pavadīt stundu mītingā, kurš domāja, ka izvērtīsies visas dienas mītingā. Jā, jā, tur bija domājis, nu, ka tur būs vismaz diena pusotra, jā. Nu, jo vairākos raundos, jo tā parasti bija. Jā. Un nekā, un tur vispār nekā, nu, apmēram tā, ka viņiem tūlīt būs darba laika beigas, un viss jābrauc. Jā, jā. Nu, labi, mēs arī, nu, tā kā, nu, esam malēji, nu, labi, ja viņi tur izstāst, ka nebūs vairāk, tad mēs satikām to otru partneru, ar viņiem mēs nostiprinājām attiecības. Un, protams, ka viņi arī prasīja, kāpēc jūs vispār Horvātijā, un tad mēs pateicām, nu, ka tur bija tāds un tāds. Viņi nebija priecīgi, bet, nu, bet viņiem arī nav nekādas, un arī jo tajā laikā nebija, un joprojām nav nekādas ekskluzitātes un tā tālāk, bet viņi to saprot. Jā. Bet tas arī vēl viens ir tas, ko mēs vienmēr esam kā kon, arī, ko es arī savējiem vienmēr stāstu, ka ir jābūt atklātiem godiem. Mm, mm-hmm. Tu nevari taisīt kaut kādas dīles uz slēptām interesēm vai vēl kaut jā, kaut. Jā. Tev ir jāpasaka uzreiz jau tajā otrajā pusē, ka, hei, tu neesi vienīgais šajā tirgu. Jā. Tur ir arī citi, bet atkal mēs esam vienmēr godīgi bijuši, un to esmu uzstājis, ka, ja mums ir, piemēram, nezinu, kaut kāds tirgus, kurā mēs redzam, ka tur ir pārsāde, nu, ka tur ir, nezinu, piemēram, jau 4 citi partneri, tirgus salīdzinoši mazs, un visi strādā uz vienu to pašu nišu, un vēl kāds vēl grib pievienoties vēl tajā pašā reģionā, nu, tur nebūs biznesa, tas nebūs biznesa ne mums, ne viņiem, jo tur sāksies kaut kādi kleši, kur sāks pa centiem un tā tālāk, un tas, starp citu, ir izveidojis jau par mūsu tādu tā kā pievienoto vērtību. Jo viņi zina, ka mēs, nu, mēs viņus neuzmetīsim kaut kādā ziņā, ka tur pēkšņi neparādīsies vēl 3-4 citi ar to pašu vārdu, un ka viņiem būs jācīnās par centiem par klientu vienu pašu. Okay. Tieši pieskārēs īstenībā manam nākamajam jautājumam arī, un tas ir, tu pats zini, ka tas nav noslēpums, ka lielākā māksla slēpjas nevis tā kā pateikt visam jā, tā kā, bet bieži pateikt nē īstajās situācijās. Un, Kam varbūt tu bieži teici nē, lai sasniegtu to savus rezultātus, jo, lai skatītāji zinātu, Raivis, manuprāt, es nevaru atklāt atkal konkrētus ciparus un apjomus, bet Raivis ir, manuprāt, visefektīvākais pārdevējs MAP un vēsturē, un viņu vēl joprojām neviens nav pārspējis. Jā. Jā, bet tu uzreiz jāpasaka pilnā bildē, efektīvākais kur? Eksportā. Jā, bet kādā tieši jomā, zikā, man liekas, ka tas, kas man sanāk, ir tieši iestāties par to cenu un uzpildot to value. Vai esmu varbūt efektīvākais MAP un vēsturē, ka tā cena kā tāda ir super augstākā vienam produktam? Nē, es zinu vienu pārdevēju, kas mums ir spējis pārdot vienu iekārtu par, nu, anormālu summu, bet tas ir tāds one-off darījums. Jā, jā, jā. Bet tajā ziņā, ka ja mums ir cena kaut kāda politika, tad mēs, nu, esmas un arī savai komandai nekad neļauj īsti, kā hei, viņš tur paraudājas plecs, un tagad mēs bišķi tur nolaidīsim. Jā, jā, jā. Tomēr jauks cilvēks. Jā, tur mugura vienmēr. Jā, nu, tas ne tikai par muguru, bet arī tas kopā par to value. Ja tu parādi kādam, ka tu spēji iedot atlaides un tā tālāk, un dažreiz arī to vajag izdarīt, bet tur jābūt ļoti labam iemeslam, kāpēc to izdari. Tad, ja tu vienmēr tā kā atraisies uz atlaidēm, atlaides jau neslabo to, kas ir, to, kas ir, nu, sačkrējies. Jā, jā. Atlaides ir tikai parāda to, ka tas varbūt tā kā, hei, atvaino uz kaut kādu īstu terminētu laiku, varbūt, hei, mēs, kamēr mēs salabojam šo un šo, tad mēs varbūt varam tev iedot kaut kādu minimālu atlaidi vai vēl kaut ko, bet tas nekad nevar būt risinājums. Nu, ja tev tas liekas, ka mums neiet, nu tad vekur tev 10-20%. Jā, tā nestrādā. Jā, jā, jā. Jā, nu, ja mēs kaut kad arī skatījāmies par to vidējām cenām, jā, nu, mēs, protams, esam diezgan smuki labi turējuši vienmēr to mūra kaulu. Man liekas, arī mēs esam iemācījušies ļoti pareizi izveidot to value, to vērtību tam klientam, tam partnerim, lai viņš būtu gatavs par to maksāt.
Jo, ja viņš, nu, ja viņš tiešām, un atkal ieslēdzot tas pats, ko es iepriekš stāstīju par to Tomija keisu, par to, ka jā, viņš varētu dabūt lētāku cenu šeit, bet es vēl jau kopējais ir tas kopējais ieguvums. Tāpēc arī mēs dažreiz arī pārdodam iekārtas un vēlas kaut ko, lai mēs būtu tas one-stop shop, lai viņiem vienkārši nevajadzētu piecās vietās iet un prasīt kaut ko, jo tas ir laiks, nervi, enerģija un beigās arī tas izvēršas naudā. Nu jā, tādā ziņā jā, mēs esam diezgan labi pastrādājuši. Jā. Ok. Darījuma vešanas un kaulēšanās laikā tev bieži ir tāda spārnota frāze, un es viņu no tevis esmu iemācījies, un tu vienmēr saki, ka ja klients kaut ko grib mainīt darījumu uzbūvē vai līgumos, viņam kaut kas vienmēr ir jādod pretīm. Jā. Man liekas, tas ir tāds ļoti, ļoti vērtīga atziņa, ļoti spilgstās piemērs, kā vadīt kaulēšanos un kā vadīt to negotiationu. Ar partneriem, klientiem tā tālāk. Tu vari pastāstīt sīkāk to domu apakšā tam? Nu jā, vienkārši mums ir bijuši vēsturiski tie gadījumi, kad vienkārši paprasa, hei, mums tur vajag zemāku cenu. Nu labi, jo viņam kaut kad eventuāli būs nu, x tūkstoši unit. Jā. Un tur vienkārši tas, tur atkal ieslēdzās, tas bišķi tāds jautājums, kā mēs pateiksim citiem partneriem, nu jo ņemot vērā to, ka mēs vienmēr atklāt un tā tālāk. Jā. Vai arī viņi kaut kad eventuāli arī uzzinās kaut ko cenas. Nu, kaut kur tirgus, nu, vienmēr kāds kaut kur runā, kaut ko pat ir NDA un tā tālāk. Un kāds kaut kur sapratīs vai varēs izrēķināt, ka kāda cena ir zemāka. Mm-hmm. Kāds paskaidros, kāpēc šim partnerim noteikti konkrētiem ir zemāka cena vai labāka nosacījuma. Jā. Un tad ir jādod kaut kas pretī tam partnerim. Tad, ja viņi atnāk kāds cits partneris, pasaka, hei, es zinu, ka es varu izrēķināt, ka tam partnerim ir zemāka cena vai labāka nosacījuma tā tālāk. Un tad tev jāspēj viņam godīgi atbildēt. Jā, viņam ir. Jo viņiem ir līgumā ierakstīts, ka viņiem jāsniedz 20 tūkstoši vai 30 tūkstoši vienību tajā un tajā laikā. Jā. Ja tu vari piedāvāt to pašu, tu gatavs arī tev iedot to pašu cenu. Mm-hmm. Man neinteresē tas, ka tu esi tur 5 gadus strādājis ar mums un tā tālāk, bet ja tu esi 5 gadus strādājis un tev joprojām ir tās, nezinu, piemēram, 1000 vienību, tad nu, vai tu tiešām uzskati, ka tas ir tava īstā vieta vai tas ir bizness, nu, tas visticamāk nav bizness, tas ir tāda aizraušanās. Un tad vienkārši jābūt, jebkurā līgumā, ko taisi, jābūt, jāspēj pastāstīt, kāpēc tu izdarīji. Mm-hmm. Nu, ja kāds iedeva tev paprasīt tur SLA, ka viņam vajag 100% OK, mm-hmm. kāpēc un ko tad mēs varam darīt, tad ja tu gribi 100% SLA, lai tev vienmēr sistēma būtu vienmēr top notch, tu nevar prasīt, ka cena ir, nezinu, tur jā, zemāka. Tev ir jāmaksā vairāk. Tas maksā, mm-hmm. tas vienkārši tu maksā. Jā. Šis ļoti, ļoti vērtīgi, man liekas, ir. Un es gribu arī, lai klausītājs to paņem sev, kad nevajag vienmēr atdot pa brīvu un pārdot tikai tāpēc, ka tagad ir jāpārdod vai pagaidīt vienmēr. Un vēl viena lieta, ap citu svarīgi arī jāatcerās, ka bieži vien tie, nu, vismaz mūsu biznesā tie pretī cilvēki, kas stāv tie partneri, jā. Viņi ir biznesmeņi. Jā. Viņiem vienkārši, viņiem tā ir spēle, viņš grib dabūt labākus noteikumus, lai viņš būtu nu, tā kā izņēmums. Jā. Un tev ir jārada viņam tas priekšstats, ka viņš izņēmums, bet realitātē viņš nav izņēmums, viņš ir nu, one-off, un tāpēc uztais to treidu. Jā, viņš dabūja kaut ko labāku, bet tāpēc viņš iedeva tev vairāk. Viņš arī zina pēc tam, kad ar tevi nebūs baigā ceremonēšanās, ka tu viņam vienmēr tā kā spiedīs pretīm. Un īstenībā lielākā daļa, man liekas, cilvēku domā, ka tas tieši nepatīk pārdošanas darījumos, bet te, kad tev ir par lielām summām jācīnās, tā otra puse vairāk novērtē to, ka tu viņiem spied pretīm un izrādi to pretestību. Tas, ka viņiem esi kā more likeable person, ja tu neesi tur kārklis, kas nu, uz vienas puses, no vienas puses papūš, nu, ka es tev šo pusi, no otras mm-hmm. tu šo. Ja tu esi līdzīgs viņiem tajā brīdī. Jā, tu tev vienkārši jābūt stingram, nu, novēlt sarkanās līnijas, un viņi cienīs tie par to, ka tev ir sarkanās līnijas. Ja tu pateici, hei, mums tagad suportam ir darba laiks no turienes līdz turienai, mēs darīsim visu labāko tajā mirklī, bet nu, tu nevari prasīt, lai tev iedod pat taisno suporta telefonu, un tu viņam zvanīsi teikt naktī, no hei, jā. Vai tu to pieļaut, ka tev kāds klients naktī zvana, un tā tālāk. Nu, vienkārši viņam jāņem paskatīties uz situācijām arī no otras puses, jo viņi jau domā, ka viņiem būs labāk, bet realitātē tas tikai sačakarēs visu to efektivitāti. Ja tagad pieci partneri zvanītu suportam naktī, nu tam suportam vairs pa dienu vispār nebūtu duks, jā, strādāt. Jā, tā ir. Ok, esmu milzīgs networking, tīklošanās, latviski būtu pareizi teikt, piekritējis, un es zinu,
ka tu esi viens no tiem cilvēkiem, kas ļoti aktīvi meklē ne tikai jaunus klientus, bet arī veidus, kā runāties ar citiem uzņēmumiem, nesaistītiem varbūt tieši ar mūsu to gala prospektu, kas ir galveno to target personu, bet tādi, kas pārdod līdzīgam klientu profilam. Ar kādiem uzņēmumiem pieredzējušam pārdošanas profesionāliem būtu jāveido tā kā tas tīkls, kontaktu tīkls, lai viņam varbūt nevajadzētu zvanīt tos augstos zvanus tik bieži. Jo nu, mēs visi gājām cauri tajā fāzē, ka vajadzēja zvanīt, vienkārši vajadzēja, un ik pa laikam vajag vēl joprojām uzzvanīt, lai vienkārši atcerētos, bet kā, jo es zinu, ka tev daudz darījumu nāca arī no ieteikumiem. Būtībā tos jautājums ir, kāda būtu klienta portfela, nezvanot katram no viņiem. Jā. Tur atkal ir tas pats, ko mēs tikko runājam par to, ka tie partneri runā viens ar otru. Mm-hmm. Pat, ja tev liekas nesaistīt tur Vācija, Šveica un vēl kaut kas tāds, mums vienkārši bijuši dzīvē pierādījumi, ka atnāk no Vācijas potenciāls partners, viņš teica, hei, es pazīstu to, viņš teica, ka jūs esat labu kompāniju, mm-hmm. un man teica, lai es eju pie tevīm, mm-hmm. un tā tālāk. Un tev liekas, tā kā, nu, kā pirmkārt viņiem starpā ir 1000 kilometru, viņi tur nekad nav bijuši pat no, nu, nezinu, vienā valstī iespējams dzīvojuši, bet viņi kaut kur tajā community jau ir apmainījušies un tā tālāk. Un tāpēc arī mēs, piemēram, tā esam tos partneru meetupus, mm-hmm. kur tie partneri visi var redzēt viens otru, ja viņi vēlās, jā. Mēs nespiežam. Jo ir arī tādi, kas grib ļoti white label, kur negrib, lai kāds vispār zinātu, ka viņi izmanto mapu, jo nu, viņiem tur ir visi savas lietas, kā viņi ir iepārdevuši klientiem un tā tālāk. Un vai arī strādā ar klientiem, kas varētu būt sensitīvi uz šo un tā tālāk. Mm-hmm. Bet jā, mēs mēģinām pēc iespējas tā kā vairāk uztaisīt to klientu, gan apmācīt pašus partnerus, lai viņi padalās ar idejām, mm-hmm. jo viņi var no viens no otra paņemt ļoti daudz ko. Jā. Un mēs viņiem iedodam vēl to additional value. Mēs neesam galīgi tirgu ne lētākie, mm-hmm. pat ne tuvu tam. Bet mēs viņiem uztaisot šādu additional value, viņi var pateikt vēl kādam čomam, kas iespējams, nu, viņam vienkārši nepārklājās klientele vai nepārklājās reģions vai vēl kaut kas tāds, jo hei, nu tu visu nav pasaules nav nesavāks tāp, jā. Nu nekādī. Un tad viņi vienkārši, nu tas ir mouth-to-mouth marketings, ka viņi pasaka tur kādam citam, ko ir satikuši, mm-hmm. kas pasaka, hei, man tur ir tāda problēma, viņš pasaka, hei, bet mums tieši Makonā ir tāda štēle, mēs esam runājuši tur kopējā mītēm, mm-hmm. Mēs to, mums ir viens cits partneris tur no, nezinu, tur no Āfrikas vai no Dienvidamerikas teica, ka viņi daro šādi, viņiem palīdzēs, pamēģinuši tev. Un tad viņš sāka ar mums runāties par kaut ko un tā tālāk, un izveidojas kontakts, un beigās viņš redz, ka, hei, te ir īstenībā, nu, ir daudz vairāk nekā tikai cena. Un atkal tas ir tas, ko mēs visu laiku runājam, kas Latvijā pietrūst, ka pārdevēji netaisa to vērtību, viņi tikai, hei, vekur man cena, kas ir labāk nekā konkurentam cena. Mhm, mhm, mhm. Okay, interesanti. Varbūt pastāst arī par to, kāds ir bijis tavs sarežģītākais vai tāds nepatīkamākais pārdošanas darījums. Tu varbūt viņu esi noslēdzis, varbūt neesi noslēdzis, tas nav tik svarīgi, bet kur tev bija tāds nu, visu laiku iekšā tāds mazliet tā kā anxieties, varbūt dusmas, kur tādas emocijas nāca ārā un kur tu īsti nevarēji kontrolēt daudz ko, kas negāja pēc plāna vispār. Es neteiktu, ka man ir bijis kaut kāds tāds, kur bija nu, ļoti izteikti negatīvas mm-hmm. emocijas. Vienkārši tas ir kaut kāda neziņa. Nu, jā. Es varētu diezgan precīzi pateikt, diemēr tas pats Dubajā darījums apvienotojas savā webinātos par tiem tenderiem. Mm-hmm. Tev vienkārši tev atsūta ļoti daudz informācijas, kurie tev jāaiziet cauri ļoti īsā laikā un jāmēģina saķert pēc iespējas vairāk citu departamentu vadītāju. Un tajā laikā mēs bijām maz. Jā. Un viņiem ir savi pienākumi, kas viņam jādara, viņam nav laika, un tev jāmēni tur izvilkt aizsēdes tur tajās pāris minūtēs, ko tu viņus noķer pie pusdiengalda. Es saprastu, ko tur ielikt tajā lodziņā, vai mēs to varam vai nevaram, vai varbūt tīri teorijas varam pagriezt šādi un tā. Mm-hmm. Un tie dokumenti vienkārši tāds mapēm tur. Un visam tam ir jāiziet cauri. Es atceros, ka es tev arī nodevu pēc tam to partneru, un tu atceries ļoti labi, ka tev ar viņa tenderiem, nu, tas nav nekas tāds super fun and games, vai ne? Jā, bet tenderos ir diezgan liela nauda pārsvarā, ja jā. Tā kā tas tur ir vērtīgi paturēt prātā. Ok, kurām valstīm, varbūt, tev liekas, ir pēc pieredzes sarežģītāk pārdot? Es zinu, ka mēs abi zinām, visticamāk, to atbildi, bet... Nu, zinu, ka sarežģītāk ir pārdot nevis kādām valstīm, bet ir kaut konkrēti nu, cilvēku tīps. Visdraķīgāk sēdēt ar tiem, kas... Tas atkal varētu būt, nu, man personīgi nepatīk solīt vairāk, nekā es varu izdarīt. Jā. Un tad man ļoti nepatīk, ja kāds mēģi man pateikt, hei, man ir 10 000 vienības, un tur... Jā, tur, dienas laikā pārslēgšu. Jā, karalis, tu zini, ka tas nav iespējams. Nu, reāli tas nav iespējams, bet dienas laikā vai nedēļas vai 2-3 mēnešu laikā pārslēgt, mm-hmm. ka viņi tur stāst un ka viss būs labi. Protams, tās pārsvarā ir kaut kādas valstis, kur
nu, kur tā biznesa vidi vēl nav baigi sakārtot un kur vajag stāstīt stāstus, lai dabūtu dīlus. Ja mēs runājam par valstīm, diezgan nereāli vismaz mūsu tā kā produktu ir pārdot Āzijā, un tur vienkārši Ķīna ir uzvarējusi to tirgu diezgan ar to, ka tur ir ļoti lēti trekeri, ko viņi pārdod, un viņi pārdod būtībā vai pa pašsmaks vai pat zem pašsmaks, un viņi iedod klāt vēl platformu. Jā, pa brīvu. Pa brīvu, un tur vienkārši atkal tas, nu, tas pats jautājums, ja tu kaut ko dabūji pa brīvu, tad nevis tu esi dabūjis produktu, bet tu esi produkts. Jā. Jo viņi īstenībā, ko viņi dara, tur visticamāk ir, protams, mēs to nevaram pārbaudīt, mēs arī neesam tagad ņēmuši tos trekerus un skatījušies tās platformas, bet nu, es teiktu, ka 99,9%, kad tie dati nonāk kādā centralizētajā serverī, kur viņi vienkārši veic analīzes, kur viņi tos datus pārdod, nu, kur vajag saprast, kas notiek tajā valstī, cik tur ir, nezinu, tur. Mēs arī zinām, piemēram, tos pašus Google Maps un tā tālāk. Viņi var arī datus no datu piegādātājiem, kas viņiem var pateikt, kur ir sastrēgumi un tā tālāk. Un tur diezgan atvērts tas modelis ir, bet ir kaut kādas vietas, nu, tur, kur tas modelis nav īsti saprotams, kur tie dati paliek, tas nav saprotams. Jā. Ja mums ir Eiropā un ASV sakārtots salīdzinot tas GDPR, kas notiek ar maniem datiem, viņi ir anonimizēti, tur visticamāk tas varētu arī tā nebūt. Jā. Okay. Interesanti. Tagad mēs mazliet atpūtīsimies, būs nedaudz citādā koncepta jautājumi, kur tev būs jāizvēlās viens vai otrs pārdošanas kontekstā. Tad pirmais jautājums ir augstais zvans vai augstais ēpasts? Augstais zvans. Ja tev ir kontakts, tad es teiktu, ka vienmēr jāmēģina taisīt augstais zvans, jo augstais ēpasts ir foršs, bet būsim godīgi, cik jūs saņemat ēpastus dienā un cik jūs no viņiem vispār atverat vai iedzināties. Ir kaut kāda ļoti pāris neatlaidīga, kas man visu laiku tur, es redzu, ka tas ir automatizētas ziņas, protams, tur ielikt tikai keywords, tur hey, Rives un dear Rives, un I'm just checking how you're doing, and blablabla, bet viņi visu laiku nāk, un kā es varu zināt, ka tiešām viens no tiem e-pastiem varētu būt ar normālu informāciju, ja viņš izgājis to extra miles, viņš ir uzbūvējis jau par mani kaut kādu sev brīfu, kur viņš zina, hey, Rives, tur strādā tur, iespējams, viņš ir vēl dabūjis kādu atsauci no kāda, kas man zināms, tad, protams, ka viņu sāp šajā runāt. Okay, ja tev, tu esi runājis ar Džonu, un viņš teica, ka tev būtu vērts man uzvanīt, tad, zinu, cienot Džonu, es paklausīšos, jo Džons kaut ko jau saprot, ko es vēram dāju. Ir daudz tādi, kas vienkārši šāja debesīs, un tad, tad viņš reāli nopurina gan manu, gan arī savu laiku, jo man tas nav vajadzīgs, un viņš ir šāvis ar tukšām patronām. Jā, ok. Dale Carnegie, kā iegūt draugus un ietekmēt cilvēkus, vai Oga Mandino pasaules dižākais tirgonis? Tas bišķis savādāks grāmas un tā pēc savas tās idejas, bet es teicu, ka vajag izlasīt abas. Jā. Mandino ir tā kā vairāk tāds, ka tu... Nu, un viņu vajag arī pareizi lasīt. Tā ir, starp citu, viena lasāmīlām, ko vajag Southwestern kompanija strādāt lasīt. Tur katru dienu ir, man liekas, bija nodaļa jāizlasa. Jā. Bet Carnegie ir ļoti ideāli pastāst to, kā vajag vispār domāt, kā vajag strādāt ar cilvēkiem. Nu, tas arī ir ļoti svarīgi. Jā. Kad šeit es neteiktu, ja man tā tagad uzreiz vajadzētu pateikt, kas visiem derētu teikt Carnegie grāmatu, tas varētu būt tāds labāks. Okay. Lielāka peļņa vai lielāks apgrozījums? Atkal jautājums, kāda ir ideja, bet es ietu vienmēr uz apgrozījumu, jo, ja tev ir apgrozījums lielāks, tad tev, nu, tas ir kaut tāda mana feature, tad, kad, ja tev ir liels apgrozījums, tad, bet, ja tev ir mazāk peļņa no tā apgrozījuma, tu vienmēr būsi pirmkārt stabilāks, un ja tu vari vēl dzīt apgrozījumu, tad tā peļņa jau neko nenozīmē. Vai tiešām tev ir svarīgi, vai tu nosūti 10 eiro no viena klienta, un viņš jūtās apčakarēts? Vai nosūta no 10 klientiem 1 eiro un visiem ir forši, jo viņi ir tā kā dabūjuši labu produktu par mazu uzcenojumu, un arī tas viens klients var aiziet, pateikt, hei, tā man tomēr nepatīk, es neesmu gatavs nākamo gadu maksāt, bet no 10 viens aiziet, nu, so what. Ok. Labi, un ceturtais pēdējais, virtuālais mītings vai klātienes tikšanās? Klātienes tikšanās viennozīmīgi. Ir ļoti daudz uzlabojumu tajā, ko ir izdarījuši gan Google, gan citas platformas. Tas pats Zooms, bet joprojām klātienes mītiņi gan audio kvalitātē, jo nekādīgi Google Meets vai Zooms nevar garantēt, ka otrā pusē viņiem mikrofonā nebūs tur, trokši no apkārtējiens, vai tas mikrofons neraustīsies, vai internets pēkšņi nenoraustīsies.
Un tad ir ļoti grūti saprast, ja tīpaši viņi nav nu, dabīgi angļu valodas runātāji vai latviešu valodas vai pat krievu valodas vai nezinu, valodas, ko tu saproti. Un jā, tu arī, tad, kad tu esi mītiņā uz vietas, tu vari dabūt vairāk to kontaktu. Un pilnu fokusu arī. Jā, arī fokusu, jo tu nekad nezinu, ko viņš otrā pusē dar. Jā. Es vairs viņam stāstu, runā ar viņu, viņš tikai spēlē bumbiņu. Viņam vienkārši nav interesanti. Es tajā mirklī viņš tev būt pretī, viņam uz to jākoncentrējās. Es ceru, ka manās pārdošanas sarunās tā nevienas tev liekas. Nekad nezinu. To nekad nezinu. Kā cikās liek. Tu jau nezinu, varbūt kādam, nezinu, pēkšņi uzvanīja bērns pateica, ka nezinu, tur skolā saslimis vai kaut kas tāds. Viņam galvā vispār tas nav. Viņš cilvēks. Vēl tikmēr mēģina atrast, nezinu, tuvāko taksi vai kaut ko. Pieskarsimies mazliet tam negatīvajam aspektam. Ar kādām negatīvajām sekām varbūt ir jārēģinās ikvienam, kas grib strādāt pārdošanai tīpaši eksportā? Es vai, nu, atkal jaunājos par nozari, bet viens no tiem būtu, protams, ka tas ilgais cikls. Jā. Viņš vēl pie mums. Mums arī tagad nesen atnāca viens jauns pārdevējs, jauns biedrs. Jā. Un mēs arī viņam uzreiz teicām, nu, ka tie ir parasti ir 6 mēneši vispār, lai kāds jauns partneris vispār tiktu onbordēts un būtu sācis kaut ko darīt. Mm-hmm. Un vēl 6 mēneši, pirms tam ir vēl 6 mēneši, lai tu vispār saprastu, kas tas ir. Jā. To pārdot, kas ir tas normālais ceļš un tā tālāk. Nu, kas, nu, kā to izdarīt? Tad vajag kaut kā pacietīgam. Tā pacietība, jā. Tas ir tā ir, man liekas, viena lieta, kur daudzi sadeg, jo viņi grib rezultātu ātri. Un tā kā liekas, tas ir daudz mīlēs un tā, bet nu nav. Jā. Un nu jā, tāpēc arī, nu, vismaz pie mums mēs uztaisam tādu Spilmana principu, ka nu, viņam ir tāds iedāvu un ir kaut kāds Spilmans, lai pat, ja viņam vēl nav sanācis, viņam ir kaut kāds, nu, viņam nav jāatdzīvot tikai no cietās. Jā, būtu jāpasam, hei, viss nemāk, tev būs šāds te bonus, te ir tikai maz daļiņa, bet kur tev šis jau klāt. Tā ka, nu, sāt būtībā mēs viņu, es teiktu tā, bišķi iepazīstam ar asins garšu. Jā. Tu vari vairāk. ok. Cilvēki, kas skatīsies, lai klausīsies šo podcastu, noteikti padomās, bļēns, viss man tagad jāiet strādāt pārdošanā, tur var nopelnīt mega daudz piķi, bet tev liekas, ka ik viens varētu strādāt pārdošanā? Es nezinu, vai ik viens. Tur ir jautājums par cik ļoti to grib. Un vai tas vispār ir tas, ko tu gribi? Jā. Jo labs pārdevējs tas, kuram tas arī patīk. Jā. Man patīk kaulēties par cenām, jo vienkārši tā kā tas ir interesanti. Tā kā, nu, ko viņš jaunu tev pateiks? Un tu jau esi daudz ko dzirdējis. Varbūt viņš kaut ko interesanti pateiks, ka pēc tev būtu jādod labu cenu. Mm-hmm. Un kā, tur tie visi joki un tā tālāk, vai tur mēģina tās stratēģijas, kā viņi mēģina izdabūt tārā labākas cenas vai nostības. Tas viss ir tik interesanti, ka tev vienkārši gribās tur pastāsti. Kāpēc šoreiz tev jābūt īpašam? Jā, un tad skaiti galvās oštojos 10 reizes esmu dzirdējis. Jā. Un tas, un jā, tāpēc arī saku, ja cilvēkam, kuram tas vispār neinteresē, vai viņš varētu kļūt par pārdevēju, nu varbūt, ka varētu, nu mēs, ja kurš varam, vienkārši jautājums, ko mēs definējam tiešām par pārdevēju. Vai pārdevējs ir kasieris, vai pārdevējs ir tas, kas tā kā tu ienāc showroomā un izvēlās kaut kādas, tur nezinu, skrūzi vai kaut ko, un nu, tu esi pārdevējs, jo tu viņam ielik iekšā maisiņā vai pateic, apspriņāja, ka šis ir tāds skrūves garums. Jā. Vai tas pārdevējs, vai pārdevējs tāds, kas strādā ar augstiem līdiem, kas iziet pie cilvēkiem. Tā definīcija tāda, man liekas, nu, nav precīzi, ja tu izpildīsi to, tad točis pārdevējs. Jā. Pārdevējiem ir gradācijas un dažādās profesijās var dažādi cilvēki arī strādāt. Jā, bet nu jā, daudz ko var iemācīties, ja tiešām ir tā gribēšana. Un tas, ka ja kāds, piemēram, arī no tiem, kas klausās, nezinu, ir bijis programmētājs vai lingvists vai es nezinu, jebkas vai inženieris vai vēl kaut ko, un es klausos, pārdošanu, un īstenībā arī patīk ar cilvēkiem strādāt. Un atkal vienkārši vajag atcerēties, mēs esam viena soļa attālumā no tā, viena jauna skila attālumā no tā, skila, kā tas latviski būtu prasmes attālumā no tā, lai mēs dubultotu savus ienākumus. Ja tu esi labs inženieris un tev vēl patīk ar cilvēkiem, tad tu varētu pamācīties, kā to sev vispār taisīt, kā notiek pārnes un tā tālāk. Un hei, tu esi viens no mazākas grupijas, kas tev var izdarīt. Jā. Un aiziet tā, ka, ja jūs tur esat un klausaties, hei, tev un nekāds skillsets. Hei, pirmās reizes nevienam nav ideāls. Es lieliski saprotu, ka esmu briesmīgs podkāstu vadītājs.
bet man tik ļoti patīk to darīt, tāpēc palūkšu tieši tevi komentāros ierakstīt, kas tev pietrūk šajā epizodē. Kāpēc mans ir vajadzīgs? Jo ātrāk es pieļaušu kļūdas un varēšu tās izlabot, jo ātrāk es varēšu pacelt šī podkāsta līmeni augstākā kvalitātē. Kā tu apguvi finanšu pratības pamatus? Tos tu tā kā ielika vairāk ģimenē tēvs ar māti, vai tu kaut kādu dabūji skolas laikā, vai kaut kur pats papildus mācījies? Ja, es teiktu, ka tur vairāk, protams, tas, ko ģimene iedod, tas ir skaidrs, ka mums nekad nebija tā, ka hei, nekad nebija tā, ka mēs būtu trūcīgi vēl ko ģimenē, bet nekad nebija ģimenē tā, ka hei, tur jānopērk jauni zābaciņi, tur jauni acis, vēl kaut ko. Vienmēr ir tāds, kaut kā vecāki iedevuši to, ka tev ir budžets kaut kāds, tev jāiekļaujās viņā un viss. Protams, tu varēji vienmēr sarunāt tur ar kaut kādām lišķībām vai ar kādiem darbiņiem, kad var dabūt bišķi vairāk. Tā tas ir iegājās. Un tas arī tie pirmie darbiņi, ko es darīju, mans pats pirmais darbs, kas bija tā kā algots, bija es vienkārši vienā vasarā, kā jau lauka puika, mācēju strādāt ar trimmeri. Jā. Vienkārši visu vasaru trimmerēju tur priekš kaut kādas pasākuma zāli un tā tālāk. Pirmā naudiņa, ko es nopelnīju, un tā kā, laba nauda un tā tālāk. Un tu viņi sāc bišķi vairāk domāt, kur tu viņi tērē un tā tālāk. Bet tas, ko es jums arī mācīju komandā, ir par to budžetēšanu kā tādu, kad ir jāsaprot, ja tev ir normāla nauda, un tad vienkārši vajag arī padomāt perspektīvā, ja tu nopelnēji tur X naudu, bet reāli vidēja alga vai kaut kāda minimāla alga cilvēki iztiek ar X dalīts uz 2, 3, 4 un tā tālāk, tad kaut kur ir problēma. Un nav tā, ka tie cilvēki tur būtu nepēduši vēl kaut ko vienkārši, tad vai tiešām to visu glamūru vaig un vai tas ir, vai tas ir glamūrs vai tā ir vienkārši izšķērdība, kam mēs to pērkam. Jā, vai kam mēs to pērkam, vai tas tiešām aizīgs. Un tā man vienmēr arī tā filozofija ir bijusi tāda labāk nopirkt dārgāku, bet kvalitīvu, nevis vienkārši pirktos, es viņu sauc par ķīniešu sūdiem, bet tas jau nenozīmē, ka ķīnieši sliktus tās vienmēr man nebet. Bet tas vienkārši vajag nopirkt kvalitīvu, bet ir arī divas dažādas lietas ir kvalitīvas un ekskluzīvas, jo ekskluzīvam atkal tev vajag super daudz naudas, lai viņu uzturētu. Jānopērk kvalitīvas, kas tev ilgi kalpos un nemaini neko, tikai tad vajag, ka es nezinu, tur nažu modi pamainījās, jāmaina naža. Ja ir derīgs, turpin izmantot. Jā, un galvenais vajag mācēt arī kaut ko labot, tāpēc arī man es piemēram, Ziemassvētkos paprasīju, ne Ziemassvētkos, bet māsai dzimšanadienu, es māsai paprasīju, lai viņa uzdāvina man, viņa prasīja, ko tev uzdāvināt, es pateicu, man vajag tos mazos iFixit skrūgriezniņus. Jā. Šatad vajag kaut ko salabot, mēs, piemēram, mazajam vajag nomērīt mantiņai baterijas. Jā. Lūk, un tā arī pie tās pieturos plātus salabo viss kārtībā un hei, kā jau strādā. Jā. Ok, interesanti. Pastāsti varbūt par tādām nozīmīgām figūrām tavā dzīvē, kuras ir atstājušas nospiedumu iespaidus uz tavu šī brīža dzīvi, kuras tu varētu tā kā likt kā tādus, neteiksim ešalonus, bet kas tev tiešām daudz iedevuši. Jā, es runāšu par tādām, es noteikti pastāstīšu par tādām figūrām, par tos cilvēkus, ko es varu iedomāties, nevis tur ar vairākajām mācībām, bet vienkārši cilvēks kā piemērs, kā strādāt, kā strādāt, bet kā būt vispār. Viens no tiem, protams, kad vecāka, viņi vienmēr ir darbojušas un tā tālāk, bet kaut kādā mirklī, tagad sāku strādāt Inčkēbā, man paaicinās turien tāds Krusmāts vīrs, tagad toreizējies, un viņš vienmēr ir bijis tā kā ļoti atklāts, godīgs un tā. Un tas, ko es viņā ļoti cīnīju, un tā kā liekas, ka tādu cilvēku nav, ka nevar būt kaut kur jābūt tam melnumam. Bet ne, viņš vienmēr tā kā vienmēr savāt. Arī tāpēc arī dzīvē viņam normāli sagāja visu un tā tālāk. Tā kā tas arī, es vairāk tādas super tāds ietekmējošs, tagad es tā uzreiz uz sitienu tev laikam nepateikšu. Es nekad neesmu par to baigi tā domājis. Šie te trīs piemēri bija vairāk tā kā tāds, ko es tā uzreiz varu un galvas pateikt. Ok. Tagad būs bišķiņ vēl sarežģītāks jautājums, būs tev jāpadomā tomēr vairāk vēl un ar kādu vienu cilvēku, vienalga no kurienes pasaules. Varbūt ne ar mirušiem cilvēkiem, tas nebūtu tā vajag objektīvi, bet labi, bet ar kuru vienu cilvēku tu gribētu pavakariņot kopā un parunāties par dzīvi, par biznesu, par vispārīgām lietām. Mm-hmm. Tā kā mēs ar tevi šobrīd šeit runājam. Mm-hmm. Tagad jau viss aipo par jaunāko un bagātāko cilvēku, vai nevis jaunākais viņš nav, bet bagātāko, bet viss nesenāk pievienošos tam listam. Bet Masks savukārt, man liekas, bišķi tā kā bišķi par savdabīgu. Jā. Es varbūt tā kā tas nebūtu, bet no tādiem lielajiem grandiem
man ļoti fascinē Ričards Brensons. Kā viņš tur visu ir izdarījis, ņemot vērā par to, ka viņam, laiksim, kas sauc disleksija laikam. Jā, disleksija. Un viņš visu to ir pār, nu, tā kā spējas aiziet tam pāri. Un kaut vai es arī tu citu viens no tiem komforta seriāliem, ja tu jūties slikti vai apslimis un tā tālāk, jā. Ir, ko mēs slēdzam ar sievi Friends, nu, draugi. Jā. Es tieši nesen biju skaties viņu, un tur bija kur Brenzons pārdod cepurīci, tā kā tajā okay. Friends sērijā, un tas likās tā kā, nu, nē, es čāls rikdīgi humble, arī lasot par to, kā viņš tur sadarēja ar draugiem un tā tālāk, par kurai apmīgo sabiedrība ir labākā, un viņš bija zaudējis, un viņš gāja kā stjuerti, paģiebās kā stjuerti tā viņa drauga avio kompānijā. Nu, nāc, tas, ka tu esi super turīgs un tu vari darīt izņemo jebko, bet tu vienkārši cieni to norunu un, hey, it's just for fun, no? Ok, Richards Bransons, interesanti. Jā, viņš tāds, tā kā, man liekas, man uzmanis viens no tādiem tēviem, ar kurus aizsāku vispār to pašizaugsmes literatūras lasīšanu. Tā bija, man liekas, arī viena no pirmajām grāmatām, ko es izlasīju. Vai nu Kiyosaki, nabagais tēts, bagātais tēts, vai Bransons. Man liekas, ka Bransons bija pirmais. Kā viņš ir diezgan spilgts piemērs. Ok. Kādu vienu lietu tu neesi paveicis līdz šim, kur tu iespējams bišiņ nožēlo, tā kā, ka tu varbūt neriskēji kaut kur? Vienu lietu, ko es neesi paveicis. Ja, nu, jā. Ir daudz lietas, ko līdz šim, protams, gribētos paveikt. Kur tu varbūt gribēji vairāk no sevis izdabūt ārā vai... Zini, bet tas jau ir katru gadu, kad tu basties atpakaļ. Nesen bija podkasts ar Niku Jansonu un Valteram Vestmenim. Sapratu, cik tur ļoti interesants podkasts sērijas. Arī viņam iepriekš Valteram bija jaunam bagāts, kas nu, tiem, kas interesē finanses, paklausieties un tā tālāk. Bet tur Niks Jansons arī stāstīja par to. Nu, līdzīgi tā arī ir, ka viņš, piemēram, rakstot par katru dienu vai nedēļu, neatceros precīzi, ko tu esi izdarījis un tā tālāk, un atskatās apkārši gadu, un liekas, hei, es jau varēju vairāk, un tā tālāk. Un tā vienmēr ir katru gadu, kad tu pastāvies padomā, es īstenībā arī esmu apmēram par šo gadu jau uzmēdzis, tā kā, ko esmu izdarījis un tā tālāk. Bet varēju tur vēl izdarīt, vēl kaut ko izdarīt, un es arī esmu kaut kādu plānu nākamo gadu sastādījis, un liekas, tā kā, nu, ja šito izdarīšu, nu, būtu baigā bomba, bet vai es to arī izdarīšu, nu, nezinu, bet vienmēr, nu, šeit ir tā, man liekas, viena no retajām lietām, kuras mēģinu tā kā ekspektot no sevi vairāk nekā es zinu, ka es izdarīšu, nu, vēl pišķi vēl paspiesu sevi. Jā. Tā kaut kā. Ok. Tad kā kombinācija no tādām mazām ikdienišķām lietiņām līdz kaut kādiem dažādiem lieliem, varbūt, lietām, kas ir tāda ilgtermiņa. Jā, jo tas lielās lietas viņš jau nenotiek tāpat vienkārši. Tev pie viņam jāstrādā, un tad kaut kad viņas materializējas. Tas mazās lietas tev var izdarīt vienkārši nu, tā ātri, bet tās lielās lietas strādā, un tad vienā brīdī klakš. Jā. Un tad ir tāds vienkārši, nu tad vienmēr, protams, definition of done, kad tiešām tas ir izdarīts, bet nu, tu apmēram saproti, nu, ka tagad ir. Forš. Ko tu uzskati par savu spilgtāko sasniegumu dzīvē līdz šim? Un tam nav obligāti jābūt saistītam ar biznesu, tam nav obligāti jābūt saistītam ar kaut kādu tavu profesionālo vai jebko. Tas ir pirmais, kas nāk prātā. Pirmais, kas man nāk prātā, protams, ir mans dēls. Jā. Tāpēc, ka nu, tas ir visspilgtākais ikdienas sasniegums, ko es neesmu. Viņam tagad ir divi plus nedaudz. Un es jau godarību, man liekas, teicu kaut kādā citā reize, ka tas, kas kaut kur man vienkārši arī prasīja, bet tas, kas visvairāk sasils ir, tad tu atnāc mājās un tam mazēskajam pretiem tētē un rītī. Nu, tas ir viss pilotākais, jo nu, tas cilvēks jau tā ir radīts, ka viņam vienkārši ir pēcicība kaut kāda. Tas, ko tu izdirši tagad šajā pasaulē, ir tas, kas palīdzēs taviem bērniem tā tālāk. Nu, tā ir tāds, esmu tādā ziņā ļoti konservatīvs laikam. Nē, tas ir, man liekas, es gaidīju no tevis tādu atbildi, bet man arī liekas interesanti, ka tu katru dienu redzi kāds mazais cilvēciņš, kas tev ir tavā ģimenē ienācis salīdzinoši nesen, nu jau ir kāds laiciņš, kā viņš attīstās un kā viņš veidojās par tādu personību, kur viņš kaut kādas daļas no īpašībām paņem no tevis, kaut ko no mammas paņemtis. Jā, no dārziņa atnes, no brālēniem salasa visu kaut kādas lietas un iemācās daudz ko. Tas it kā tu to, ja tu tā pasaties, tā kā, nu, tāpat kā mēs runājam par sasniegumu lielajiem,
tu to it kā neredzi ikdienā. Jā. Nu, nekas jau nemainījās no šodienas uz rītdienu tā drastiski. Mm-hmm. Nu, labi, viņš varbūt tur, nezinu, sāk apvēlties vēl kaut ko vai, vai sāk staigāt. Nu, jā, tad tas ir kaut kas lielāks. Pēc tu apskaties tā kā bildēs un sieva, piemēram, ar sievu tagad, tradīcija, ka gada beigās mēs salasam bildes jā. Un saliekam izprintiem reāli izdrukājam foto albumu, mm-hmm. kur tā kā viss gads ieliks iekšā, plus mīnus chronoloģiskā secībā. Nu, tu atver vaļā, pēc tās, mums gada bija šitā, ģipars ir aizgājis uz to, no, no maza ģipariņa, tā tur mazas žagaru kaudzītes, kas noliec un atstāja, un viņš tur paliks līdz tādam, kur tu vienkārši nevar izskrēdīt līdzi. Jā, jā. Un tas ir tāds, jā, lielais. Par bērniem runājot tieši, kā tev liekas, es par tevi es nevaru par tavai sievai to pajautāt, bet kā tev liekas, tavu bērnu veido tas, kāds esi tu, un ja tu, piemēram, parādi viņam, parādi no savas puses labo piemēru vai slikto, viņš vienkārši atkārtos. Tā ir vai, vai tā nav? Es teiktu, ka tā 100% ir, mm-hmm. nu, jo vecāki jau ir tā kā bērnam vienīgais paraugs. Nu, protams, ka varbūt ģimenēs visādi varbūt tā, ka nav abu vecāku vai ir mm-hmm. draudžu vecāku, bet tie cilvēki, kas ir vistuvāk, tas ir tas, no kā bērns vispār saprot, kas ir pasaule. Jā. Un ja viņš redz kaut ko sliktu un tā tā, nu, tad ir ļoti liela iespēja, ka viņam arī tā apziņa būs tāda. Mm-hmm. Tev ir tā bišķiņa kādreiz bijis, kad ļāc, es varēju šeit labāk mazliet būt, jo es... Protams, jā. Protams, ar to savā līdzi, piemēram, zinām, viņam tagad ir 2 gadi, viņš mm-hmm. testē robežas un vienkārši es tā kā... Jā. Nomierināties tajā mirklī, jo, nu, jo gribas uzbļaus vēl kaut ko, bet tu saproti, ka tu nevari uzbļaus. Viņš pirmkārt nesvartīs, ka tu uzbļaus, nu, ko tas dos, nu, viņš mm-hmm. var netos tam bērnam. Mm-hmm. Vēl viena lieta, starp citu, arī, nu, vecāki jau tie, kas ir vecāki, tie jau sapratīs, bet vienmēr kaut vai satiksmē, un tu esi pieredzis braukt, nu, kas tur nogriežas ceru vai kaut ko muļķīgi izdara, tā kā, nu, parasti tā kā vismaz, nu, pasaka, nu, auna piera vai vēl kaut ko, tu tā vairs nedrīkst teikt. Nu, tas tev arī iemāca savaldīt tās jūtas un tā kā, mm-hmm. jā, nu, slikti, ka viņš tā izdara. Viņš veido tevi kā personu, jā. Jā, jā. Forši. Tagad parunāsim par tādu ļoti radikālu pretēju tēmu, ja mēs tikko runājam par dzīvību un par bērniem. Nāve nereti ir ļoti spēcīgs motivators cilvēkiem mainīties. Tas jautājums ir, ja tu zinātu, ka tev ir palicis tikai 1 gads no savas dzīves, būtu kaut kas tāds, ko tu mainītu savā dzīvē tā kā radikāli? Nu, protams, kad nu, ja tu zini savu derīguma termiņu, tad tu vienkārši mm-hmm. izdari lietas, ko tu toči gribēji izdarīt. Nu, kā to bucket list, vai ne? Jā. Bet tas, man liekas, tas nav tāds... nav varbūt pareizi tā kā atbildams jautājums, jo, nu, tu, protams, ka visi kaut ko mainītu. Nu, kaut kādā zemapziņā vismaz tu kaut ko piedomāt un tā tālāk, pat ja tas nav apvēršams un tā tālāk. Bet, man liekas, labs jautājums, ko mēs ar sievu esam runājuši, tā kā kaut kad arī vienkārši ir kaut kādas spēles, kur mēs kā pāris tā kā esam runājuši, tur ir kaut kādi jautājumi. Un viens no jautājumiem kaut kad bija, un mēs kaut kā izvērsām tālāk, bet viens no jautājumiem bija slava, nauda vai, aizmirst, kas bija trešais, slava nauda vai ietekme, laikam. Mm-hmm. Un tad tev ir jāizvēlās tas. Un tad mēs vienkārši runājam, tā kā, nu, kaut kā izvērsām to diskusiju, ko tu gribi, kas būtu tas, ar ko tu gribētu, lai ar ko tevi atcerās, nu, kas tev ir tā prioritāte. Jā. Vai tu, nu, būtībā jautājums ir par to, ko tu gribētu, lai uzrakstu uz tavu pieminekļa. Mm-hmm. Hei, viņš bija bagātākais cilvēks, vai viņš bija super ietekmīgs, vai trešais viņš bija super, tur, nezinu, cilvēks kā tāds. Mm-hmm. Un, nu, jā, par to vienmēr pašiem sev jāspēj atbildēt, kas ir tas, ko es gribu. Un, ja tu tiešām gribi būt visbagātākais cilvēks, tev jāsaprot, ka tu nu, nevarēsi tur būt super labs pret visiem, vai nu, jā, vispār būt tā kā vienmēr korekts un tā tā. Tu vienkārši tu ej vienmēr tupus mērķi. Tas, ko tu gribi, tev daudz ko arī maksās. Jā, jā, ja tu gribi būt super veiksmīgs. Tāpēc arī es noteikti, ka nevajag uzlikt sev to mērķi, ka esi super bagāts. Nu, priekškām, mm-hmm. ko tu gribi ar to darīt? Vai tu tiešām tu domā, ka tu to varēsi paturēt sev? Un kad tu izbaudīsi to naudu? Jo ar naudu ir tā, ka tu viņu dabūji daudz, dabūji vēl vairāk, un vēl vairāk nekad nav pietiekami. To jau mēs redzam arī tajās Latvijas kriminālietēs. Nu, kāds ir tagad dabūjis daudz naudu, un viņš dabūja mēģina vēl pa visām varēm. Sākustējām. Nu jā, tad vienkārši sākas arī tas, ka viņi saprot arī, nu, tas ir tāds mafijas likums, ka tu no mafijas nevar izstāties, tas ir dzīves, nu, tas tā nenotiek. Un protams, ka Latvijā tas ir tām kriminālajām autoritātēm, un ne tik kriminālajām, bet tiesāmajām autoritātēm ir tas, ka viņi, nu, viņam vienkārši vajag ietekmi, lai viņus tā kā nenosodītu, vai vismaz nebūtu viņu cietumā tā tālāk, bet jebkurā gadījumā
tev ir jāzdomā, kas ir tavs mērķis. Nu, ko tu gribi dzīvē padarīt, ko tu gribi, lai uzrakstu uz tavu kapu, vai tur bija labs ģimenes cilvēks, turīgs cilvēks vai kas, vai arī tu gribi kaut kādu miksu. Un tad jāizdomā, kā to paveikt. Jā. Okay. Kā pēdējā šī intervijas daļa ir nominēt vienu cilvēku, kuru tu gribētu redzēt šajā podcastā, un uzrakstīt viņam vienu jautājumu. Pēc tam, kad tas cilvēks atnāks, man vajadzēs, lai kāds viņu iesaka vēl vienreiz, tad viņš jau pārklāsies. Jā. Tad viņš atnāks pie manas iespējams podcastu, ja mēs viņu uzaicināsim, viņš piekritīs. Un es viņam uzdošu gan to tavu jautājumu, gan iespējams citu cilvēku jautājumus. Es tev iedošu varbūt nav tos uzrakstīt uzreiz šeit, lai mēs neatklātu auditorijai uzreiz. Tieši to cilvēku, jā? Jā, vienu cilvēku un jautājumu, ko tu viņam gribētu pajautāt. Varbūt viņš ir sarakstā. Es nezinu, bet es uzrakstīšu. Es zinu, ar kuru cilvēku interviju es noteikti gribētu dzirdēt. Tu vari neteikt droši. Bet to jautājumu es nevaru uzreiz izdomāt, jo tas ir tāds... Ok, tev būs laiks padomāt, mēs vēl tā uzrakstīsimies. Jā, bet cilvēku es to uzrakstīju. Ok, super. Ok, Raivi, paldies tev, man liekas, ka... Es nezinu, es tevi pazinu pirms tam jau, mēs ļoti, ļoti daudz komunicējām, un mums arī bija tā kā dziļākas sarunas ar tevi, bet katra tā saruna, viņa savādāk parāda savādāku šķautni par cilvēku, un man liekas, mums sanāca baigi forša intervija. Es ceru, ka tev sanāks arī īsti podcasts kopumā, tā kā ļoti labi. Paldies, ka tev uzaicināja mani kā pirmo. Jā. Tas ir ļoti foršs. Paldies tev. Nu, cerēsim, ka arī ar pāriem viss sanāks labi un vēl labāk, un lai veicās. Paldies, vecītis. Paldies skatītājiem, klausītājiem.